Esiet sveicināti, cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Klāt, protams, atkal kārtējais otrdienas vakars un svētdienas rīta atkārtojums un mūsu radio Merkurs ēter viļļos, atkal kārtējais raidījums Gaismas pils. Nu, šodien šeit radio Merkurs studijā mēs esam divi, gandrīz kā vienmēr, jā, tagad jau nedrīkst vairāk pa diviem, citādi var liels sodu naudas dabūt un ne tuvāk pa diviem metriem, bet, protams, mēs to neuztraucamies, mēs mikrofonu varam novietot arī 5 metru attālumā. Labvakar, Valdi! Labvakar! Labvakar, godājumie un cienījumie viedie radio Merkurs klausītāji! Un labrīt tie, kuri klausīsies svētdien! Labvakar, Juri! Jā, nu tā tad! Šodien Valds Šteins, kurš ir mans šodienas viesis, viņš ik otro nedēļu, tā teikt, nu, un ir uzrakstījis man arī programmu. Tātad pirmais, protams, pa laikriti, ko svešvārdā sauc pa kalendāru, ja, komunistiskās talks gaidās, tas ir atcerieties Baļķa nešana Kremlī. Nu, nākošais, ko apskatīsim, būs arī demogrāfiskā situācija Latvijā un Itālijā. Nu, protams, kā ir, tā ir, to tūlīt redzēsim. Tad pa aktualitātiem parunāsim. Aktualitātes būs antikonstitucionālās koalīcijas padomes sanāksme Saeimas brīvdienas. Nu, tās pēdiņās Valdis ir ielicis. Tālāk. Marodierisms, budžeta, sociālā budžeta, parāda, naudas dalīšana pa politiskajām dalienas kņazistiem un valsts korporācijām. Nākošais punkts, komendants stunda, 24.7, tas ir viss nedēļas garumā, un nu jau ir cik. Tālāk, lielās depresijas mākslīga veidošana, tālāk, lielākā krāpniecība, viltus covid 19 testēšana un potenciāla slimo vairošana. Nu, šīnī sakarā arī būs tālāk par tiem mediķiem, kur pārstrādājušies esot. Kā Valdi saka, tas esot mīts par viņiem, ka viņi pārstrādājušies. Baiļa epidēmija, priekšķēliena mērķis. Nu, un pēdējais punkts aktualitātēs, lai dzīvo stukači, tā teikt, klauvētāji sabiedrības, jeb stukači sabiedrības veidošana. Tas no Krievulūdzu. Nu, un lielās tēmas mums būs prioritātes pasaules valsts pārvaldīšanai. Otrais punkts tēmās – viltus, koronavīrus un hibrīdais karš pret cilvēci. Trešais – pasaules pretošanās kustība, ko en on. Un ceturtais – cīņa ar valsts amatpersonu korupciju, ironisks ieskats bezpielaides noslēpumā. Nu, tad sāksim, Valdi, lūdzu. Ja, labvakar vēlreiz. Tad aktualitātes, kas ir, kā saka, kā izeju uz ielas, tā rodās aktualitāte, ja kāda. Patreiz jāsaka, dzīvojam ārkārtīgi tādā ziņā interesantā laikā, kad mēs esam daudz kam paši aculiecinieki. Tā kā mēs jau tagad man ir pat grūti pateikt, nu vismaz 5 gadus mēs jau kaut kur Radio Merkurs stāstam un runājam par pasaules jauno kārtību. Pirms arī tagad nepatiekšu jau vairs kurš gads, tas ir tās mans raksts, pasaules jaunā kārtība, neatkarīgā rīta avīzē publicēts, viņš ir, nav izdzēsts, viņu var atrast viņa mājas lapā, un arī viņš ir garākā variantā, viņš ir pieejams interneta resursos dažādos, kur es jau rakstīju un brīdināju par pasaules jauno kārtību. Tagad mēs esam visi paši aculiecinieki, kā tas notiekās. Kā tas notiekās, kas ar mums notiekās un ap mums notiekās. Un tas, protams, tā vēl nav. Tā vēl nav pasaules jaunā kārtība. Ja? Tas ir, es viņu nosaucu par priekšcēlienu, sava veida, varbūt tās tā ir tāda sava veida eksperiments. Ja? Tikai, nu, Dievs dod, ka tas eksperiments ātrāk beigtos ar mums, jo tas padomju eksperiments, jeb komunismu eksperiments, tomēr pārāk garš un ilgs bija, kad dzīvojam tanī sarkanajā impērijā. Bet šis ir priekšcēliens, un daudz kas viņi, protams, tā ideja tāda, lai arī tas ir kā priekšcēliens tādai lielai teātri izrādei, daudz kas
paliksies, un viņi centīsies, kā saka, mūsu tos dažādos ierobežojumus daudz ko atstāt, un ar to jau ar priekšcēlēni pietiek jau, lai daudz kas arī pasaulē mainītos. Bet mēs par šo pasaules jauno kārtību jau vismaz 5 gadus šeit Radio Merkurs runājam. Garāk un plašāk esam stāstījuši šos te pamatnoteikumus, pamatprincipus, un tagad vienkārši jūs to visu redzat dzīvē paši, ka tas viss realizējas. Tas ir tā pati lielākā, kā saka, aktualitāte ir tāda, kā saka, kad jūs paši esiet šīs te dzīvā teātra izrādes dalībnieki. Tikai, nu, kā kurš cits ir iesprostots ar uzpūrni, sēž mājās, citā vietā. Tā kā patreiz ir vienkārši jādomā un jāsaprot, kas ap mums notiekās un kāpēc tas tā notiekās. Mēģināsim šodien pietuvoties atkal šiem visiem jautājumiem un mēģināsim skaidrot, kas tad ar mums un ap mums notiekās. Latvijā, protams, ir Latvijā valda, nu, Latvijas administrācija, jo mēs esam Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienībā republika, tāpat kā bijām PSRS republika, arī mēs esam republika, Latvijā valda administrācija, tā tur ir izveidojis atsevišķas komisijas un pārvaldes komisiju un ārkārtas komisiju un ārkārtas komisija saucās Čeka, Čerezvičainē komisija. Un interesanti ir tas, mēs iepriekšējā raidījumā skatījāmies par to, kad bija augstākās konstitucionālo iestāžu vadītāju sanāksme, kur bija sasaucis valsts prezidents, tad tagad viņi, kā saka, noteica tos pamatprincipus, kurus mēs pagājušreiz lasījām. Tad tagad bija sanākusi, nesenā pagātnē bija sanākusi koalīcijas padome, kas sevi negrib, ka sauc pa koalīcijas padomi, jo divas no tām politbrigādēm, kas ir tenī koalīcijā, cīnījās un pasludināja, kad šī koalīcijas padome ir antikonstitucionāla. Bet tagad viņi paši tikai veido sauc kopā, tikai nu, nesauc padome, viņi sauc sanāksme, bet nav jau svarīgi, kā nosauc to zvēru. Svarīgi ir tas, kad viņš eksistē un viņi nāk kopā, un kāpēc es rakstīju šeit brīvdienās, Saeima palaista brīvdienās, jo faktiski koalīcijas padome ir vada, un viņi sanāca kopā un noteica, mēs, ko viņi tur noteica, protams, priekš mums tas ir slepens, bet es domāju, ka tas vienkārši bija naudas resursu sadalīšana, kā saka, vairāk neko citu viņi tur, es neticu, ka viņi kaut ko plašāk domāja. Starp tām brigādēm, jeb kņazistēm, jo tās feudālās kņazistes, ko katra politbrigāde pārvalda, tad viņi arī faktiski nu, faktiski tos naudas resursus, mūsu to budžetu uz šobrīd arī pārdala tur. Tad nākošais ir tāda, ka mūsu, jo mēs zinām, ka pirms tam jau viņi teica, ka budžets tiks pārdalīts, sociālais budžets tiks pārdalīts, jo tur ir vairāk kā 1 miljards pārpalikums pēkšņi sociālā budžetā, tad tas ir uz pārmaksājumu, kas ir parāda naudas pārdalīšana un dalīšana, ko viņi tagad aizņemās un kas pēc tam būs tautai jādot tā parāda nauda. Tā kā šis ir tāds naudas sadalījums viņu savstarpēji un arī, protams, valsts korporācijām. Kaut kādas tur kapeikas mēs dzirdam, kā saka, kaut ko tur atmetīs burtiski, tās ir kapeikas salīdzinot ar miljardiem, ko viņi tur atmetīs dīkstāvēm un pāriem dažādiem maksājumiem, kur arī ir izstrādāta komisijas un milzu kritēriji ir, un nevis cilvēkiem dos, bet atbilstoši, kā saka, kritērijiem atbilstošiem cilvēkiem. Dažās sadalījumos pat tur var dzirdēt 26 kritēriju, vai tu atbilsti tiem, vai neatbilsti. Bet skaidrs, ka pie tāda kritērija daudzuma, tātad lielākā daļa iedzīvotāji neatbildīs šiem te kritērijiem, tas jau ir iepriekš skaidrs. Un tāds arī nav mērķis, vienkārši ir mērķis šis te, viņiem ir šis
it kā rūpes, tas par iedzīvotājiem. Tad tas ir, es tāpēc to nosaucu par, faktiski par marodierismu, jo tas ir šādas te mākslīgi radītās krīze, ir radīta mākslīgā krīze, un tās laikā notiek šīs te naudas sadale ne pēc mērķa, ne tāpēc, lai likvidētu šo te mākslīgi radīto krīzi. Tā, tad nākošais tas ir, ko mēs daudz kur saduramies, tā ir tā komendants stunda, ko es rakstīju 24/7, tad tā 24 stundas katru nedēļu. Tā ir Latvijā, varbūt tās Latvijā pagaidām nav tik izteikta, bet, teiksim, Francijā un Spānijā, ko mēs redzam internetā, dažādos arī Anglijā, jā, pasākumos, tad cilvēki tiek tvarstīti uz ielām. Rosijā arī es pats redzēju, kad viens itāls izgāja sārā no viesnīcas, kā saka, svaigā gaisā pasēdē 10 minūtes, trīs policisti klāt, trīs galvenais, drīkst tad atrasties divi kopā, bet viņi trietā staigā pat. Un tūlītās viņu savāca uz policijas iecirkni. Vienu citu sievieti par to, ka viņu uz aptieku aizgāja, vienkārši viena pati savāc. Teiksim, to mēs paši redzam arī Itālijā, redzam to. Anglijā viens, tas bija YouTube, viens bija aizgājis žurnālists nofilmēt tukšo slimnīcu, un tad viņu tūlītās uz vietas arestēja, kad viņš gribēja pierādījums, ka slimnīca stāv tukšas. Par tām tukšajām slimnīcām vēl runāsim atsevišķi. Tātad pie mums arī pārvietojās un automašīnās brauc autoinspektori, vai kā lai viņus nosauc pat, es nezinu, ceļu policisti, un viņi aptur mašīnas un uz ielas policisti staigā divatā, un ja viņi staigā divatā jau, tad viņi jau ir aizpildījuši, kā saka, noteikumu, noteiktos normus, viņi jau ir divi. Viņi tad īstenībā nedrīkst pie trešā, pie cilvēka kāda pieiet klāt. Un kur nu vēl tuvāk pa diviem metriem, bet viņi iet klāt un soda cilvēks. Man tagad pats stāstīja no teātra, Dailes teātra izgājuši trīs cilvēki pasmēķēt ārā, strādājot iekšā dažādas remonta darbus policija klāt un kopā pa visiem apmēram 1000 eiro soda nauda par to, ka viņi trijatā esot kopā. Tālāk brauca te viens no darba, veda mājās savus darba kolēģis, lai nebraukt ar trīs mašīnām, netērētu, kā saka, degvielu un naudu, un viņus apturēja un katram pa 120 eiro sots par to, kad viņi esot trietā braukuši vienā automašīnā. Tanī pat laikā autobusos brauc pat 40 cilvēki, tā kā viņiem paši ir aizgājuši jau idiotismā un pretrunās ir paši ar saviem noteiktiem noteikumiem. Nu, mērķis ir viens, protams, par to runāsim vēl atsevišķi. Mērķis ir baiļu sindroms, radīt baiļu paniku, jo mērķis īstais visai šim hibrīdam karam pret cilvēci ir baiļu radīšana, baiļu iedzīšana, bailes ir pats galvenais. Un kāpēc viņiem vajadzīgi šīs bailes iedzīt cilvēkos, to skatīsimies tālāk pie tēmām. Tad lielās depresijas, mākslīga veidošana. Nu, to visi redz, visiem acu priekšā ir, mēs redzam, kā tiek veidot lielā depresija. Lielo depresijas viņi nosauca tāpēc, ka tas man atgādina to mākslīgo krīzi Amerikas Savienotās valstīs 1929. Gadā. Man pat ir fotogrāfija, kur tie baņķieri sanāca kopā, trīs pamatā baņķieri sanāca kopā un radīja to finansiālo krīzi, tā saucamo, viņi mākslīgi raudīja izsauca. Un faktiski tad iesākās tā lielā depresija, milzīgais bezdarbs, ārkārtīgi daudz pašnāvību bija Amerikas Savienotās valstīs, cilvēki zaudēja šausmīgi daudz naudu zaudēja. Un sākās lielās celtniecības. Lielās celtniecības nepavelti Rūzveltu toreizējo prezidentu sauc par tādu līdzinieku Staļinam, un tas Rūzvelta, tas saucamais, viņi tur dažādi sauc. Jaunais laikmets, tur New Age, tur Welfare State, un tur dažādas tas, īstenībā tas bija tāds pats staļinisms. Staļins būvēja augšā 30. Gados lielās komunisma celtnes, dažādas komunisma celtnes un dzelzceļa līnijas un Hesus un
un daudz, daudz kanālus raka un tāds milz būves. Tieši tāpat tās Hoover dambis un ak Dievs un dzelzceļi tur būves un viss viens pret vienu notikās kā Amerikas Savienotās valstīs, tā arī Padomju Savienībā. Plus vēl, nepavēl toreiz to viņiem pašiem nepatika, bet viņus kā viena tā otra režīma sauca par savu veidu valsts fašisma režīmu tādu. Un nepavēl 1936. Gadā bija tas saucamais patriotisma akts, kad visiem atņēma zeltu, gredzenus, dārglietas mājās, un ja kāds neatdeva, tad bija milzu sodi. Tā kā tas režīms... Lieli cietumsodi, Valdi. Bija, jā, bija pat cietumsodi. Jā, pat Valdi, tu... es tev gribu vēl vienu lietu pateikt, ka ja mēs te žēlojamies, ka pie Staļina bija konclēģeri un kas un pie Hitlera, tad izrādās, ka Amerikas Savienotās valstīs bija tieši tādas pašas konclēģeri koncentrācijas nometnes un šķiroja pēc nacionālā principa. Jo, jā, tos bija vāciešiem bija, japāņiem bija. Nē, nu pagaidi, bija Amerikā. Amerikā jā. Viņus šķiroja pa to, ka tie, kas bija japāņi, tos visus, vai viņš kaut ko noziedzies vai ne, tikai tāpēc, ka viņš Japāns droši paliek nedroši, jo uztaisīt to teātri pa Japānas uzbrukumu Pearl Harbor atceries. Jā, tas bija teātris tīrais. Jā, un tad visus japānišus sabāz koncentrācijas nometnēs, kurās nebija nenormāls tualets, nenormāli kur nomazgāties, nenormāli nekas, var cekot īsti tāpat kā pēc labākiem paraugiem, gan rīz vai kā Krievijā, nu Krievi varbūt, ka bišķi vēsāks bija, kaut gan tur arī bija tāds augstums, ka ļoti daudz nosala un tā tālāk. Un tur bija apmēram pusmiljonus japāņu sabāz iekšā vienlaicīgi vienā vislielākajā nometnē laikam. Tur bija tāds baraks. Jā, bet es arī lasīju par tādiem vāciešiem, kad viņi lasīja baraku ciematos lika iekšā. Tā kā šis te lielā depresija, un tad atbrīvojās ārkārtīgi daudz, tagad Latvijā tūlītās atbrīvosies liels darba spēks, jā, jo būs bankroti, būs uzņēmēji darbība pārtrauks un nebūs kur strādāt cilvēkiem. Un tad tieši tas pats bija Amerikas un tās valstīs, un tad viņus novirzīja uz šīm te lielajām būvēm. Nu, teiksim, Padomju Savienībā bija, tur varēja savādāk arī rīkoties, tur izrakstīja, cik daudz arestēja cilvēks. Man vajag atsūti uz manu apgabalu to 10 000, uz manu 20 000, ja. Tur mazliet viņi varēja savādāk, viņi mazliet operēja to. Tā kā patreiz Latvijā, kur viņus nobīdīt, kur viņus novirzīt, tāpēc es domāju, ka viņi nokavēja, tāpēc viņi tik šausmīgi steidzās to administratīvu teritoriālo reformu, jo 39 šī attīstība, tā saucamie orveliskie attīstības centri, un es saku orveliskie, jo attīstības centri faktiski, nu, tātad tie būs tās 39 koncentrācijas nometnes, koncentrācijas vietas, kurās sadzīs viņus iekšā un nav nekādas problēmas aizņemties kādas miljardus naudu un tur palaist kaut kādu šiem te starptautiskiem internacionāliem vispasaules oligopoliem, lai parāļstu kaut kādas tiem šīm te korporācijām, transkontinentālām korporācijām viņu ražotnes šeit Latvijā. Tā kā šis brīvais darba spēks, viņš patreiz mūsu acu priekšā, viņš top, viņš tiek radīts un viņš tiks virzīts. Tā kā viņi noteikti tagad paralēli it kā mājās sēž, bet es domāju, ka viņi strādā pie tās te administratīvu teritoriālās reformas, lai viņi steigā pieņemtu. Viņi ir no pasaules administrācijas skatu punktu, viņi ir iekavējuši, viņiem vajadzēja to pabeigt jau vajadzēja. Te daži pretojās vienkārši te, nesaprot pasaules jaunās kārtības nepieciešamību. Tad šī depresijas ieviešana un bezdarbnieku ražošana. Nu, patreiz tas notiekās, pilnā gaitā. Tad nākošais tāds, kas aktuāli, kas notiekās. Lielā krāpniecība ar šo viltus COVID-19 testēšanu. To man te ir atsevišķi tas hibrīdākais karš pret tautu plānu punkts, kur skatīsimies to detālāk, ja? Bet tātad pamatā ir, šis ir viltus COVID-19, eksosomas ir pārsauktas par COVID-19, par vīrusu, un tad skatīsimies, kas tas tāds ir un kas, kā tas notiekās. Tātad faktiski mēs esam acu liecinieki milzu lielai krāpniecībai, kas notiekās patreiz. Tā kā
nekāda COVID-19 vīrusa, kā šeit zinātnieki ir un ārsti zinātnieki ir pierādījuši, neeksistē. Ja? Tā nākošais mīts par tiem ārstiem. Kā es dzirdu, es pagājušajā raidījumā to teicu, kad es pats sadūros ar slimnīcu, ar tukšu slimnīcu, vismaz cik tālu es tur tiku iekšā un cik es biju uzņemšanas nodaļā, tad es nesaprotu, kuri tie ārsti ir pārstrādājušies, kurā vietā un kur tas ir. Jau uz citām slimnīcām teica, nevar braukt, tur ir karantīna, tur vispār neņems pretī. Visi Latvijā kaut kur ir saslimuši ar kādu vīrusu patreiz, kurš ir ar, vai tas ir SARS vīrus, vai tas ir kāds cits vīrus, vai teiksim pneumokoka vīrus, vai kāds cits vīrus ir, vai ir kuriem simptomi visiem ir ļoti, ļoti līdzīgi. Nu, tādi ir apmēram tikai 40 cilvēki, kur visi tūkstoši mūsu ārstu un medmāsas, visas ir aizņemtas ar šiem 40 cilvēkiem, kaut kas nav saprotams, ar ko viņi ir aizņemti, jo kad es tikko biju slimnīcā, tur mēs pāris cilvēki bijām pa to slimnīcu, pa to vismaz pirmo stāvu, nekā paukšā otrā stāvā, trešā stāvā. Tā kā nav saprotams, kur un kā. Ir cita lieta, ka viņiem ir, ārstiem ir lieguši divās vietās strādāt, māsiņas nedrīkst braukt uz otru darbu vietu, un kad viņiem nebūs, viņiem tas nozīmē uz pusi, vismaz vairāk ir algas samazinātas līdz ar to. Tas ir cits jautājums. Tas nozīmē, ka kā šis te priekšcēliens beigsies, tad lūkas pavērsies un gan mūsu medmāsas, gan ārkārtīgi daudz, bez vēl pat vēl nesagaidot administratīvu teritoriālo reformu, kas savus 2000 cilvēkus paņems. Tagad, kā pavērsies robežas, tā ļoti daudz cilvēku dosies projām. Jo tā arī ir mērķtiecīgi, tas ir mērķtiecīgi tā domāts, jo visās tanīs te valstīs, kas ir tās pasūtījuma valsts, teiksim tādas, viņām arī ir vajadzīgs medmāsas, viņām vajadzīgi ir ārsti, viņām vajadzīgi ir inženieri, viņām vajadzīgi ir speciālisti. Tā kā šeit tiek radīta tāda situācija, ka šeit ir bezdarbs un apgādās šīs te citas valstis vai republikas Eiropā ar kvalificēta darba spēka no Latvijas. Tas ietilpst programmā, un tas tā ir paredzēts, un tas tā notiksies. Tā, es tālāk varbūt tās tāds atpūtai, tagad parunāšu par laikriti nedaudz, un tad pie bailēm pāriesim. No, vienkārši patreiz dzīvojam pavasaris mums ir, ja kāds nav ievērojis, ja, un pavasara otrā puse, jo pēc lielās dienas bija tātad sākās pavasara otrā puse, un mums ir nākamā svēte, tātad 7.–8. maijā, kad mūsu spēka dienas ir, kad būs ūsiņi, un ūsiņi ir mūsu ļoti varena svēte. Šinīte, cits nekas tāds nozīmīgs šinīte periodā priekš mums nav. Nedaudz ir pārbīdījusies savā laikā, te, nu jau, tā jau bija, tas jau bija okupācijas laiks, kad faktiski no ūsiņiem būtu bijis tev jāsāk vainīja darba vietas, teiksim, vai pārcēlās kādreiz, teiksim, bet nu tā kā dzīvojām, zinām, mērā kā dzimcilvēki, un tad bija tā slavenā Jurģa diena, kas bija, teiksim, aprīļa beigās. Tā, bet īstenībā tas bija tā kā, nu, ar vasaru, kas sāk strādāt, kā saka, kad bija gājēji un mainīja savu dzīves vietu, bet pamatā tas lielāko tautas daļu tas neskāra. Bet šinīte laikā ir tā kā ir diktators un asiņainais terorists Uljans dzimis bija, un tad viņam bija, kā saka, saistīja ar viņu, bija izgudrota tā lielā talkas diena, ko latviski visi sauca par subotņiku. Un tādu pašu neokomunisti, jeb kriptokomunisti, socialisti Latvijā patreiz un sociāli fašisti, viņi patreiz atzīmē to saucamo arī lielo talkas dienu, kad visiem ir jāvāc gruži mēsli, ko citi ir piemēslojuši vai paši. Un es vienkārši gribēju atgādināt tā atpūtai par to, kā radās tā baļķa nešana. Tā baļķa nešana ir ļoti labi zināma un tā ir aprakstīta un, kā saka, no aculieciniekiem toreiz.
Kremļa iekšējā Kremlī, teiksim, tādī pagalmā notikās Kremļa pagalma uzkopšana, un to Kremļa komendants bija Petersons, un latviešu strēlnieki bija tie, kas tur uzkopa to Kremļa pagalmu. Un tad bija atnācis žurnālists, korespondents ar fotoaparātu, kuršam vajadzēja nofotografēt Ļeņinu. Un Ļeņinu, kā saka, Kremļa pagalmā, nevis kaut kur kabinetā. Un tad radās, viņam radās ideja, kad taisni latviešu strēlnieki nesa baļķi, lai viņš pieskrien klāt pie tā baļķa un nofotografējās pie tā baļķa. Un tā radās tas slavenais foto uzņēmums, kur Ļeņins it kā nesa baļķi, bet viņš arī mazāk saugumā, tad viņš tur kaut kā pieslējās apakšā klāt, un radās šī slavenā fotogrāfija, un radās no tā tad izgudroja milzu, kā saka, propagandas aparāts, pat veselu kustību to slaveno talku, viņu talku sabojājot un, kā saka, vēršoties pret latviešu talku, kā mūsu vienu no saimniekošanas pamatu, no kaimiņu sadzīvošanas pamatu, jo bez talkām nevarēja ne māju uzcelt, ne sienu novākt, ne mēslus izvest, viss notikās talkās. Tagad jaunā čeka, ko sauc par valsts ieņemumu dienas, tas skraida pakaļ un skatās un mēģina noķert, ja kāds pie kāda aiziet talkā. Tā kā šogad man ir tāds, kā lai to saka, gandarījums laikam jānosauc, ja? Kā, mēs tagad domāju, kā viņi uz to lielo talku, uz to komunistisko lielo talku saies kopā virtuāli. Teiksim, visiem jaunajiem neokomunistiem vajadzēs ar sirdīm kopā kaut kā nestakal baļķus un vākt atkritumus. Jo vai visi sadalīsies pa divi, bet atkal būs problēmas, teiksim, kā viņi to noorganizēs. Tā kā tas tāds par to Kremļa talku. Bet pirms pāriet, jā, vēl pie bailēm, tomēr apstīsimies tagad labāk sākotnēji to demogrāfisko situāciju. Jo tā situācija pēc šīs te priekšcēliena, tā lielā teātra, tā situācija mainīsimies, bet lai mēs zinātu, kāda viņa ir. Tātad uz šobrīd Latvijā ir 1.859.368 iedzīvotāji. Uz šobrīd ir, tas ir vakardienas pirms pūkstens 12. pirms pusnakts, norakstīju šos te, izkopēju šos te datus. Tātad vīrieši mums ir 855.601, sievietes 1.003.767. Tā, šīnī gadā ir piedzimuši 5.287 un nomiruši šīnī gadā ir 7.725. Vakardien piedzimuši ir 50 cilvēki un vakardien ir viņā saulē aizgājuši 74, ja. Tā kā šeit dati nav, varbūt tās nedaudz mazāk ir kā citas dienas, ja. Tā kā šim te viņā saulē aizgājušiem absolūti nav nekāds sakars ar koronavīrusu, par kuru runāsim tālāk, ja. Tad net tīrā migrācija, ieskaitot tad atņemot atbraukušos, ir mīnus 3841 cilvēks, kāds šogad, kas ir aizbraukuši prom. Tātad pēc šīs te viltus koronavīrusa un šīs te mākslīgā, kā saka, baiļu pandēmijas, protams, šis skaitlis mums pieaugs. To mēs redzēsim tad. Vakardien bija aizbēguši mīnus 37, tomēr atrod iespēju, kā aizbēgt no veiksmes stāsta. Un tātad šogad iedzīvotājs skaits kopumā ir samazinājies par 6280 cilvēkiem. Tā, un es vienkārši Itālija visu laiku katru dienu tiek malta kā piemērs, jo Itālija ir kā tāds briesmeklis tiek likts, un jūs variet atrast ārkārtīgi daudz materiāla ir internetā par Itāliju. Un tagad daudziem ir laika, variet sēdēt mājās un skatīties un atveriet vaļā par Itāliju, un jūs atradīsiet, ka tās viss ir viltus ziņas, safabricēta statistika, safabricēta tas, kas attiecās uz vīrusu un kas attiecās uz slimnīcām un slimošanu. Nav safabricēts tas, kad policija skraida pa ielām, kad neļauj cilvēkiem iet, ka tev Francijā ir jāpiezvan uz policiju un jāpiesakās, ka tu ies uz veikalu un tev jāpiezvan, ka tu esi atnācis no veikala.
Tā, kā, tā ir cita lieta, bet šis iedzīvotājs skaits, tātad šis ir faktiski nav nekāda saistība ar šo te viltus pandēmiju. Itālijā iedzīvotājs skaits ir 60.117.876 cilvēki. Tā, un tā no tiem 29,4 ir vīrieši, 1.030,6 ir sievietes. Šinī gadā... Nešķorīgi, bet tiki nomiruši, jā, no tiem saslimuši. Šinī gadā piedzimuši 146.968, vakardien bija piedzimuši 1.402, un viņā saulē aizgājuši 165.082, es atvainojos, jā, 165.082, un vakardien viņā saulē aizgājuši 1.575. Mans aprēķins, ko es aprēķināju pēc balstoties uz apvienoto nāciju ekonomikas departamenta datiem ir, ja tātad vidējais ir pirms šīs te baiļu pandēmijas izsludināšanas bija vidējais rādītājs dienā, mirušo bija 1587, vakardien ir tātad 1575, tātad nedaudz mazāk zem vidējā. Iepriekšējā raidījumā, kad mēs skatījāmies, arī bija zemāk. Vispār šīs te, kamēr izsludināt šī te pandēmija pēc apvienoto nāciju datiem, mirušo skaits Itālijā ir ikdienā ir nedaudz samazinājies. Bet katrā ziņā tie visi ir meli un melu statistika, kad viņiem ir šīs te milzu, kā saka, pārpildītas morgi un slimnīcas un pa papildītām slimnīcām tā vēl atsevišķa saruna ir. Bet ar vien sakot, visi šie ir, tā ir melu statistika, kas tiek raidīta, un tos, ko es jums saku, šos datus jūs variet pārbaudīt, paši pārliecināties, apvienoto nāciju, tad Italy Population Clock, viņš tas ir tas dzīvais pulkstenis saucamais. Un jūs redzēsiet, ka tie visi ir meli un krāpniecība ar to statistiku. Tas attiecās uz tāds ieskats nedēļas par demogrāfiju. Līdzīgi skatēs, tieksim, nerakstīju ārā tos datus par Spāniju, mēs varam apstīties, kur arī te ārkārtīgi daudz, kā saka, tiek piesaukti dati un dažādi. Kaut gan par Spāniju ir ļoti interesanti arī internetā, tagad jums ir, kā saka, daudz laika apstieties, ir ārstu ziņojumi, ir dažādi reportāžas no slimnīcām, kad, teiksim, kā ir samazinājies pacientu skaits slimnīcās, jo slimnīcas tiek turētas tukšas. Burtiski tiek gatavots kaut kādai īstai pandēmijai, slimnīcas tiek turētas tukšas, kā Itālijā, tā Spānijā, tā Anglijā, kur vismaz es redzēju interneta resursos. Tā, nākošais, ko es gribēju tad pie tām aktualitātiem par baiļu pandēmijas, ja? Tātad faktiski, ko mēs tāds ir izkristalizējies, un tas nav mans tikai, kā saka, tāds skatu punkts uz tām lietām visām, kad viņiem patreiz galvenais tāds varbūt tā šī priekšcēliena mērķis bija labi tāds eksperiments, labi tāds, kā saka, kā viss strādā un kas nestrādā, kur ir, kā saka, caurumi viņiem, lai pāriet uz pasaules jauno kārtību. Un tāpēc viņi savā ziņā tāds višķīt arī mētājās un nezin un nesaprot, ko pašiem īsti darīt. Bet viens ir skaidrs, kas bija ar šo priekšcēlēnu patreiz jāiedveš, tas ir bailes. Un tas šis te baiļu, tāpēc arī jau pamatā pētnieki šo te epidēmiju sauc jau pa baiļu epidēmiju. Tas ir baiļu iedzīšana. Bailes, tālāk skatīsimies pie tēmām, ja bailes tātad ir nepieciešamas, lai sagatavotu visu tautu, visas tautas, lai sagatavotu vakcinēšanai, un vakcinēšana būs ar nano, tā saucamajiem nanočipiem. Un lai jūs novest jūs tās bailes tik tālas saslimt ar kādu slimību, ja, kad jūs piekritīsiet, kad jūs vakcinēs, un jūs lūksaties pat, lai jums vakcinē,
Un, teiksim, tad ar tā čipa palīdzību, vakcinē ar mikročipu, ja viņi saka arī nanočipu, un tad jūs, kas uzmanīs, teiksim, vai jūs tikai nesaslimsiet ar kaut kādu vīrusu. Bet katrā ziņā ar COVID-19 nav iespējams saslimt, jo tāda vīrusa nav, tas ir, tā ir eksosoma. Par to skatīsimies tālāk. Tātad baiļu epidēmija faktiski ir galvenais mērķis, tāds ir tāds mūsu atzinums patreizajā situācijā, kad tas ir tas, kas viņiem ir jāsasniedz. Un līdzās tai uzmanīšanai un tās kontrolas ieviešanai, kā strādā kontrole un kā strādā kontrolēšana, regulēšana cilvēku, tātad tiek iesaistīta policija, visi tiek iesaistīta armija un, lai, teiksim, un tiek iesaistīti cilvēki paši. Un tāpēc saulaicīgi, ļoti saulaicīgi tika pieņemts šis trauksmes cēlāju likums. Viņš jau tika pieņemts ne tikai Latvijā, ja? Jo visas kās tā saucamie likumi, ko viņi te pieņem, tie faktiski normatīvie akti un normas, ko mums pieņem, tās nāk centralizēti, viņas tiek centralizēti no pasaules administrācijas izdalīti, un tad, teiksim, piemēram, Rosijā viņi tiek ātrāk pieņemti, jo tur tas kakls ir īsāks, viņi uzreiz nonāk pie viņiem. Mums tas iziet caur Briseli, caur citām vēl institūcijām, tur Briseles, Strasbūras, un tikai tad pie mums tas atnāk, tas kakls garāks ir, ja? Un tā kā šis te ziņošana kaimiņam par kaimiņu zvana jau policijai, cik policijai zvanu jau ir, ka kaimiņš izgājis jau divreiz ārā, vai pie kaimiņa kāds atnācis ir, vai pie kaimiņa ir divi, trīs cilvēki atnākuši, tādi zvani un policija jau ierodās un skrien, un tad šīs te stučīšanas marasums jau iet vaļā. Un es domāju, ka tam ir tāda tālajošāka doma, jo tā klauvēšana, to, ko starp citu, ko, nu, tā nav, nevar teikt, ka tā ir Višinska izgudrota, ja, jo Gestapo laikā, teiksim, nu, katram vācietim bija par otru vācieti jāziņo, un Anglijā nebija nekas labāks, ja. Baldi, to sauc par patriotismu, ja tu ziņo pa kaimiņu. Jā, Baldi, pa patriotismu to varbūt var saukt, bet, zini, krievu valodā vārdam stučiķ un stučaķ ir dažādas nozīmes, vai ne? Un mēs esam, tā teikt, žargonā viegli palaiduši žargonā, šo klauvēšanu, kas būtu stučaķ, ja, ar stučiķ mēs esam sajaukuši, bet, nu, ko darīt? Tā mēs jaucam ļoti daudz vārdus, ne? Jā, tā kad šitas te it kā abas tās nozīmes, stučiķ un stučaķ, ja? It kā abas tās nozīmes. Tad, kad mani pratināja čeka, ja, tad viņam saka tā, nu, jūs tur gribiet braukt, tur stāžēties pārējais ir, un es viņam situ tā ar pa galdu situ klauvētāju, saku, ko jūs gribiet mani par klauvētāju, ja, pārvēst, ja, nu, tā kā, tā tas ir iegājies mums tas. Labi, tas pa to stukačiem. Tā kā stukača institūcija patreiz ir, nu, iet vaļā, un tas ir tas, ko iepriekšējā pāraidē es teicu par vultāras cilvēku. Jeb tas ir to cilvēku plēsoņa cilvēka, kad cilvēkā dzīvnieciskie instinkti ņem virsroku. Un nevis kultūras cilvēks, bet vultūras cilvēks. Un šī te klauvēšana, jeb ziņošana par kaimiņiem, ziņošana par ģimeni, ziņošana par darba biedriem, patreiz tā tiek veicināta, apmaksāta un dažādos veidos tiek, kā saka, prēmēta, ja, kā lai mēs sakam. Stimulēta un teiktu, ka zeļ un zied. Zeļ un zied, jā. Tā kā tas ir ģimeņu graušana, tā ir sabiedrības tāda pamatu graušana, tas ir ārkārtīgi slikts, veidojās tāds vesels sindroms, var teikt. Tā, tas būtu par tām aktualitātēm. Tālāk, pārējot pie tēmām, vien es gribēju tādu no tēmām atkārtot tādu, kur mēs kādreiz savā laikā esam vairāk vai mazāk skatījušies. Daudz laika neveltīšu, bet, teiksim, pārskatu tomēr gribēju pāriet, tas ir par prioritātēm, prioritātes pasaules valsts pārvaldīšanā. Un tad pāriesim pie pašas pasaules valsts, varbūt tās arī veidošanas.
Un te es varbūt tagad tikai uzskaitīšu. Pirmā prioritāte ir pasaules uzskats. Ja? Tātad ir jāizmaina cilvēkos pasaules uzskats, un pasaules uzskata pārveidošana, dzīves ziņas pārveidošana, tas ir ārkārtīgi svarīgi, taisin šīm te kultūras cilvēkā tā likvidēšana. Un nākošais ir tātad vēsture, jeb tas ir tā mankurtizācija, sabiedrības mankurtizācija, un tas ir vēsturiskās apziņas likvidācija. Vēsturiskās apziņas likvidēšana, tas ir ārkārtīgi svarīgs, jo mums ir vajadzīgs, viņiem tas vajadzīgs ir prekariāts, jeb jaunais proletariāts, kuram, kā saka, nav ko zaudēt, kā važas, teiksim, tas ir bezdarbnieku tāds masa, cilvēku masa, nu, kurus vairs pa cilvēkiem grūti saukt, ir viņi, kurus viņi var pārsviest no vienas vietas uz otru vietu, un ja viņam nav vēsturiskās apziņas, viņam nav tēvzemes, viņam nav mātzemes, viņš nezin, kur ir Latgale, viņš nezin, kur ir Zemgale, kur ir Sēlija, kur ir Malēnija, kur ir Kurzeme, ja viņš to visu neko nezin, tad viņš ir, viņam nav savas ne tēvzemes, ne mātzemes, tādiem ir viegli operēt, regulēt, tāpēc ārkārtīgi svarīgi ir šī te prioritāte. Ideoloģiskā, nu, tā ir ārkārtīgi svarīgi, jo kā viņi izgudroja, kā saka, ideoloģija, tā ir gara varmācība. Nu, patreiz ir tas, ko es saucu, tātad ir sintezēta tā sociālisms ar fašismu un ir šī sociāla fašisma ideoloģija patreiz, kas ir valdošā. Un ja mēs skatāmies politbrigāžu, visi to septiņu politbrigāžu programmas, jā, varbūt kādu raidījumu arī apskatīsimies un apstāsimies, un jūs redzēsiet, kad visas viņas ir sociāli fašistiskas. To es jums viegli varu pierādīt un parādīt, lasot viņu programmas. Tālāk, nākošais ceturtais ir, tas ir saistās ar tikumību, tātad ja grieķiski ētiskās un daiļuma un estētiskās, un šeit iet izglītība, pedagoģija. Šo izglītības reformu viņa iesāka jau kādus gadus, mēs jau zinām, faktiski viņi gatavojās šim brīdim. Viņi jau gatavojās pasaules jaunai kārtībai, līdz ar to šī izglītības reforma jau tiek muļļāta jau vairākus gadus. Un tagad mēs te runāsim tālāk, tātad te iet jautājums ir par dehumanizāciju, tātad par tālāko biorobotizāciju. Piektais ir tātad masu informācijas līdzekļi un izklaižu industrija. Nu, tagad mazliet, un sports, protams, šeit iet pie izklaidiem sports. Ne jau tas, kurš skraida, miljonārs futbolists, kurš skraida pa laukumu, bet tie miljoni, kas skatās, kā viens miljonārs vai 12 miljonārs skraida pa laukumu. Ja? Un tātad masu informācijas līdzekļi ir... Redzat, ka tagad arī pirmā nauda uzreiz, divi cik tur miljoni vairāk, tur tika uzreiz iedoti masu apmaušanas līdzekļiem, kā es viņus sauc, masu manipulācijas līdzekļiem, jo viņiem ir jāpropagandē šis te viltus koronavīrus un šīs te baiļu pandēmija, jāgriež vaļai baiļu pandēmija, cik ir ar neesošo, ar viltus statistiku par šīs vīrusu epidēmiju. Starp citu, pēc viņu pašu datiem, cik es atceros pasaules organizācijas datiem, tiem veselības organizācijas, 5% jābūt saslimušiem, lai vispār sāktu runāt par epidēmiju. Viņi nevar izspiest pat procentu, mums Latvijā vispār 40 cilvēki tikai. Viņi nevar izspiest neko un to nosaukt par epidēmiju. Un vēl ļoti zīmīgi, ka Latvijā viņi paziņoja, es atceros, te martā, kurā te bija vienā, paziņoja, ka gripas epidēmija beigusies, un to aizstāja, visi tie paši simptomi saglabājās, bet tagad tā saucās COVID-19 epidēmija. Tālāk, es pabeigšu par tām vispārējām prioritātēm, tātad es teicu, teiksim, piektā bija par masu informācijas, masu manipulācijas līdzekļiem, sestā par ekonomikas un finansu, teiksim, to prioritāti, to mēs skatīsimies atsevišķi, tā patreiz ir izvērsta, plaši izvērsta, un finansu galvenokārt tas saistās ar
bezskaidrās naudas ieviešanu un naudas kartas izveidošanu. Jā, valdī, naudu nedrīkst ņemt rokās. Un, varbūt ar koronavīrusu aplipusi jā, naudas ir apakšē, ar... tā kā neķeries klāt naudai. Naudu, neesošo COVID-19 aplipusi. Tātad septītais ir psihofizioloģiskais un biotehnoloģiskais tāds genocīds. To mēs arī skatīsimies te tālāk pie hibrīdā kara. Astotais geogrāfiskais genocīds, nu, tas saistās gan ar dažādām šīm te cilvēku izdzīšanām no mājām, no sētām, no pārdzīšanu uz pilsētām, un kaut gan vajadzētu šobrīd būt otrādi. Ja. Tātad, un arī apstākļu radīšana, tātad vides radīšana, tāda geogrāfiskais genocīds ir ļoti plaša šī te tēma. Skatīsimies kādu reizi atsevišķi. Un devītais karstais karš, jeb to, ko visi ir pieraduši. Ieroči, militārās agresijas un tātad visas šīs, kas ir šie karstie ieroči, šur tur viņi aizvien vēl tiek pielietoti, kaut gan nav saprotams, jo šodien mūsdien pasaulē, kā mēs redzam, var pielietot pavisam citus ieroķus, un viņi vairāk nav, nemaz nav vajadzīgi šie te. Tātad nākošais, grib pāriet pie nākošās lielā tēma, tātad viltus koronavīrus un hibrīdais karš pret cilvēci. Viņiem arī iepaticies, es te dzirdu dažās, kur man obligāti jānoklausās, dažas televīzijas pārraides ir, jo tās ir, kā saka, vērstas, var saprast, uz kuru, ko viņi velk un ko viņi tēmē. Tāpēc esmu spiest klausīties, un viņi arī dažkārt runā par karu. Bet nav saprotams, ar ko viņi karo, ja, tikai. Bet mēs gan zinām, ar ko viņi karo, un tas viņi karo ar mums, ar tautu. Tā kā mēs esam, tā kā es sākumā teicu, mēs esam patreiz ierauti hibrīdā karā, un nekad tā sākotnēji mēs neiedomājamies, kad šādā veidā notiksies šis te uzbrukums. Mēs tā savā ziņā bijām gatavi, kad mēs gaidījām, ka kaut kāds uzbrukums būs, bet tas, ka viņš notikās šādā veidā, tieši izmantojot šo koronavīrusu, tad nu, tas bija tāds negaidīts, un arī viņi paši, kā var redzēt, tam nebija sagatavojušies, un nav vēl aizvien sagatavojušies. Tad pie tēmas. Tā mans pilns nosaukums ir šiem te manam, viņš ir diezgan garš, viņš ir uz savam 60 lapusēm, es centīšos šodien nedaudz iepazīstināt ar savu pētījumu, un te ir, man, priekš manīm bija ārkārtīgi daudz, kas jauns tādā ziņā, jo es patiešām neesmu, tā nav geogrāfiskā pasaule, kas ir mikrobioloģijā, viņa pēta tik mazus un tik sīkus, sīkbūtnes un tādas dzīvās būtnes, un kuras mēs geogrāfi, kā saka, neustveram, un tā mums neietilpst, kā saka, geogrāfiskās telpas elements. Mēs saprotam, ka tie ietekmē mūsu geogrāfiskos procesus un vēsturiskos procesus, bet paši šī te mikrotelpa un šī, kā lai saka, vēl mazāka nanotelpa, priekš mums ir arī kaut kas jauns tādā ziņā. Tātad pasaulē notiek dzīvais teātris, kur traģiskās lugas autori ir globokrāti. Un kas ir šīs te lugas autori? Es viņus sauc kopumā par globokrātiem. Tur ietilpst plutokrāti, korporatokrāti, dažkārt mēs sakam korpokrāti, un banksteri. Tas te pamat trīs, kā saka, tās viņu sastāvdaļas. Viņi sēž aizkulisēs, bet dažkārt viņas arī sauc par aizkulises spēlētājiem. Bet administrācija, kuri viņi ir paņēmuši, kas sastāv no stupokrātiem un patokrātiem, psihopātiem un kleptokrātiem, tie drudžaini skraida pa skatuvi, un savukārt skatītāji ir ieslodzīti mājās ar uzpurņiem. Un tā patreizajā situācija šajā teātrī ir. Tātad ir aizkulises spēlētāji, ir uz skatuves administrācija, kas skraida,
un ir mājās sēdošie ar uzpuļņiem skatītāji, kuri vēro, kuri izcieš uz sevīm visu šo kara postu. Un mums ir, tenīpat laikā mēs redzam, kad marodieri aplaupa iekrājumus, aplaupa budžetu, sociālo budžetu, un viss faktiski notiekās, lai tiek ieviesta pasaules jaunā kārtība. Un par pasaules jauno kārtību, kā saka, mēs jau, kā es jau teicu, mēs esam daudz jau skatījušies, bet viņi ir, šī pasaules jaunā kārtība, viņi ir paredzēta ieviest, ja mēs skatāmies uz tā laika sprīdi, ja, tad viņi paredzēti ir 2030. Gadā. Un tāpēc es gribēju pateikt par laiku, ja, patreiz, kad šie pēdējie gadi, es visus gadus iedalīju tātad no 93. Gada 5 gadēs, un es šo, kad 2020. Gadā beigsies šī kārtējā 5 gada, ja, to es paredzēju jau pirms 6 gadiem, un neteiksim, es neparedzēju, ka būs šāda te baiļu pandēmija tiks izsludināta. Bet, kad ir jābeidzās un kaut kam ir jānotiekās, to es brīdināju jau pirms 5-6 gadiem jau. Un tā kā šogad beidzās 5 gade, nākošā 5 gada, tātad vēl mums priekšā ir 2 5 gadas, jo 2030. Gadā ir jāsākās, ir jābūt jau ieviestai pasaules jaunai kārtībai. Daži te pētnieki te daudz stāsta, ka nu, krasi mainīsies jau lietas un īsta kāda pandēmija var uznākt, patiešām bioloģiska pandēmija var uznākt arī pēc 3 gadiem, kad viņi gatavo kādu patiešām briesmīgu vīrusu, ko uzlaidīs virsū, kas var radīt kādas epidēmijas un epidēmijas kopumā sauc par pandēmijām. Bet tā kā mums ir vispār kopumā cilvēce ir palikušies, var teikt, 10 gadi, un tad mēs kā cilvēce pārstāsim eksistēt, ja mēs neko nedarīsim, ja mēs neko nedarīsim. Tā kā mums ir jāstrādā un jādara, un ir jānovērš šī pasaules jaunās kārtības ieviešana, kura patreiz tiek ieviesta, kā saka, pa visām nozarēm, pa visiem virzieniem. Un šīs, kas mums būtu jādara, labi, to skatīsimies tad tālāk, un tad lielais mērķis vispirms, kā mums no tā, ko viņi grib, kāds ir lielais mērķis viņiem, ko viņi ar visu šo grib panākt. Ir pasaules kundzības totāla sagrābšana un vienotas pasaules valsts izveidošana, ieviešot tajā pasaules jauno kārtību, šo jauno kārtību. Un tā būs demokrātiska. Tā būs, ko saprot, jā, ar vārdu demokrātija. Tā būs partokrātiska, jeb bankokrātiska. Tā būs, drīzāk var saukt par bankokrātiski. Ja, kur daži vislielākie miljardieri, triljonāri faktiski. Triljonāri. Valdīs vienkārši par pasauli. Vienkārši šie te patokrāti, tikai daļa no viņiem, no es atvienu, ne patokrāti, plutokrāti. Plutokrāti bijusi aristokrātija, kas aizvien ir, kur tāpat aizvien ir miljardieri un triljonāri arī, ja. Bet tie ir, kā saka, tie, kas nāk no tās slavenās dziļās valsts, deep state arī, ja, teiksim, tie, kas ir valdījuši jau no Babilonijas laikiem, kas nāk jau, skatīsimies, tātad šie te Babilonijas Ēģiptes no tiem seniem laikiem, no Feniķijas laikiem, kas nāk. Tā kā tas ir neliels ļaužu grupa, tā ir ļoti neliela, es teicu pagājušreiz, nu kopumā viņi ir, ja pēc skaita, tad ap 10 000 cilvēkiem, ja teiksim, tur tās ģimenes es arī pagājušreiz sauc pagājušajā raidījumā. Tad tas ir, tātad visas šīs te pasaules valsts izveidošana, tas ir tas galvenais un tas lielais viņu mērķis, kur visi tātad cilvēki tiks pārvērsti, nu viņiem ir vergu uzraugi pa to, un viņiem cilvēki būs kā, ne kā vergi, bet viņi būs, jo vergs, kā mēs esam daudz runājuši, vergs ir jāārstē, viņš ir jāapģērb, viņi būs kalpi, ja, kuriem pašiem ir jāpelna arī sava iztika. Viņi būs tātad tāds kalpu slānis, tāda milzīga piramīda, kur augšā ir tikai
skaitām cilvēki. Kopumā, ja tā, citi tā saka, ir tā pareiķinājuši, kad tas ir kaut kur uz 200 īsti, tās valdnieki ir kaut kur 200 ģimenes. Nu, piemēram, tie pati Rockefelleru, ja, dzimtai, tā valdošā ģimene ir nevis tur viens, divi cilvēki, nu, bet tur ir 70 cilvēki. 70 cilvēki, tas, ja saka vārds Rockefellers, tad tas ir apmēram 70 cilvēki. Teiksim, es izskatīju daudz, teiksim, tās programmas, viņam puslapus vien Nikolas Rockefelleram, kurš pārvalda Ķīnu, faktiski. Viņš pārvalda Ķīnu, faktiski, ja, to saucamo sarkano Ķīnu. Viņa tās darba, kā saka, to posteņu saraksts vien ir puslapus jāizņem, un kādas fondus, un kādas viņš pārvalda Ķīnā, un Valdīt. Šodienas Ķīnā tas jā, ir. Jā, šodien, bet valdība jau neliekas, ka Ķīna beigās to Rockefelleru un Rothschild uzmetīs. Viņi nevar viņu uzmest, viņš var viņu, vada, viņš tur ir. Var viņu, viņš tur ir. Nu, var viņu uzmest, viņi var mierīgi nokārtot šo jautājumu. Nu, to viņi, tas, nu, kad es apskatos tās, visas tos fondus, ja, es lasīju par to. Nu, kas ir fondi? Nu, kas ir fondi? Tie vadības un tie īstenībā, kam ir īstie, kam pieder tie jā, uzņēmumi, jā. Kam tur tie ir. Nu, tad, lūk, tur viņi ir iekšā. Nu, redz, nu, un bet... tas, ka viņi patreiz izdarīja milzu pārkārtošanu, tā ir cita lieta. Viņi perestroika iztaisīja ar šito vīrusu. Viņi iztaisīja milzu pārkārtošanu, bet tas jau nenozīmē, ka viņi zaudēja tur savu varu. Viņi daudz ko izmet ārā tagad, viņi daudzus izmet ārā. Ļoti daudz, kas Valdi, viņi perestroika iztaisīja. Valdi, vis, jau iztaisīja. Valdi, visbagātākais klans ir Baruhi, es domāju. Baruhi, ne, nu, Baruhi, viņš ļoti, es zinu Baruhus, jā, Baruhi. Jā viņi nāk ir, no Ēģiptes. Viņam nāk pat no Ēģiptes jā. Laikiem, jā. Un visi tie... Nav, teiksim, tai pašā Ķīnā ir Lī, ja, tā ģimene Lī, viņam uzvārds Lī, ja, teiksim, tur var arī vēl citi ir, ja. Varam Ķīnu apstīties atsevišķi, tad Baruhi ir, protams, viena no ārkārtīgi senajām tām. Viņi ir tenī skaitā, protams. Man liekas, ka viņi pašā priekšā. Es tagad esmu noklausījies un noskatījies apmēram kādas, nu, 10 dažādu autoru, 10 režisoru atsevišķas filmas par šiem pasaules varaniem, pasaules bagātiem. Internetā viss var redzēt, jā. Viņiem patīk likt un, viņas iekšā. Nu, viņiem, kam viņi patīk? Viņi arī pasniedz kam šiem Baruhi, kam paši? Nē. Ir, nu, es noklausījos interviju ar Nikola Rockefelleru. Nikolas. Pagaidu, Rockefellers atbrauca arī, bija padomju savienībā, runājās gan ar Gorbačovu, gan ar... Tas bija vecais, jā. Jā, ar visiem vecais bija šeit vairākas reizes pie tam, vai ne, un viņš izmisīgi cenšās ielikt savu kāju tajās durīs iekšā visur, kur vien var, bet Baruhi, pirmais no Baruhiem, kurš ir iznācis, tā teikt, ārā vispārīgi, zina, ka tāds ir, viņi sēdēja tik klusu kā pelīsts un bija savākuši vairāk nekā Rothschild, Rockefeller un vēl daži citi un šie te... Baruhi es piekrītu, jā, viņi sēdēja atšķirībā no Rockefellera, jā, viņi klusu sēdēja. Viņi tik klusu sēž kā pelīsts, ne? Un visiem šitiem pieder gan tas General Motors, ja, gan General Dynamics un General Electric un kādu viņi tikai visi tie nav. Visi lielākie šie transnacionālās kompānijas, visi pieder viņiem. Un tur miljardus un pat triljonus peļņu nes katru gadu. Tāpēc ir vajadzīgs viss šis te kara tehnika, kura dod fantastiskas peļņas, tāpēc vajadzīgs ir narkotikas arī, un viss pārējais klāt, tas ir visa viņu sfēra. Diemžēl. Tas ir, jā, tas, ko es te rakstīju par tiem Lugas projekta autoriem, jā. Bet mēs jau esam tie priekš, tagad ne, tad es te nogrimšu tenos te autoros, jā. Es jau esmu šeit pārraidē stāstījis par tiem pat dzīvajiem vēl Babilonijas, kad pat vadošie politiķi, kā saka, patikās tur tikties ar šiem Babilonijas laika vēl dinastijas un nerunājot par Ēģiptes un Feniķijas. Feniķijas ir sevišķi Edomas. Un visi viņi, ja mēs skatāmies pēc tautībām, tad Kainīte, Edomejieši, Aškenazes, Šefard dinastijas tās ir. Viņi seni sajaukušās kopā, viņi tas ir saprecējušās. Un tās, kā saka, kam viņi ir uzticējuši to virsvadību, ja teiksim,
darbojušās personas, teiksim, viņi ir uzticējuši tiem, kur man te bija tāds raksts, mēs viņu diezgan plaši skatījām, sarkanās miglas rēgi, un tur bija pa stupokrātiem un patokrātiem. Un plus vēl, teiksim, tagad vēl nāk marodieri, ja, teiksim, alkatīgie marodieri, kas uz šīs te mākslīgi vadītā, radītā haosa rēķina tagad mēģina, kā saka, ko var sabāst savās kabatās iekšā. Un, nu, bet viņi var bāst, bet šie te aizkuliši spēlētāji, ja, viņi vienā dienā viņiem viņus var aizņemt, atņemt atkal. Viņi iedeld viņiem paspēlēties to, bet viņi to var atņemt. Un to, ka viņi sāk atņemt, tas jau arī ir daudz. Starp citu, arī daudz ir, kā saka, internetā materiāli, kur sāk jau atņemt, administratoriem sāk atņemt šo te mantu viņiem, ko viņi ir sazagušies, ja. Un šie tieši par šo te lielo projektu, par to projektu tagad viens no pēdējiem, kas ir atkārtoti, ja, teiksim, stāstījis par šo te pasaules jaunās kārtības projektu ieviešanu, un tieši tas, ko viņi dara ar koronavīrusu, šo falšo viltus koronavīrusu, un kāpēc tas viss ir arī domāts. Tieši šis Nikolas Rockefellers ir sniedzis interviju. Tieši viņš ir to sniedzis. To arī var izlasīt, kuram vēlās. Tā kā viņi padalās, reizēm padalās. Un, jā, un es arī jāatzīmēju tas, ka viņi ir visi ārkārtīgi augsti izglītoti tādā ziņā, viņi ir ļoti gudri, šie saimnieki, šie īpašnieki pasaules, kā saka, jaunās kārtības ieviesēji. To es nevaru teikt par administrāciju, ja, bet šie viņi paši, protams, viņi ir skolojušies un viņi ir izskoloti un viņiem nevar liekt zināšanas, ka viņiem nebūtu. Viņi ļoti labi saprot, ko viņi dara. Viņi ļoti labi saprot, kāpēc viņi grib pakļaut pasauli sev un izveidot pasaules valsti. Uzticēja, to jau mēs esam arī skatījušies, uzticēja tātad apvienoto nāciju organizācijas tika izvēlētas kā tā administrācija, administratīvais resurss ar milzu, jo tā ir milza apvienotās nācijas ir Ņujorkā un Vīnē, tā ir milza institūcija ar milzu resursiem, administratīviem resursiem un tiem ir uzticēta šīs te pasaules jaunās kārtības ieviešana. Un tātad par šiem, ko es vēl gribēju teikt, par šo te viņi, kā saka, paši saka, kad viņi šo ieviesīs, tikai viņi lēnām, pamazām, viņi jau to ir, kā saka, ilgstoši uz to virzījušies, bet tagad viņi gribot pātrināt to procesu. Nu, tas ir no viņiem pašiem. Tā, par šodienas, kad viņš ir iesācies, te ir pētniecībā ir ļoti daudz to dažādu tie datumi, kas tie teiks, bet nu, pārsvarā, kuram var plus mīnus arī piekrist, tad 1776. gads tiek saukts, tas ir, varam arī piekrist, jo tas ir ilminātu ordeņu dibināšana. 1. maijā. 1. maijā, tas ir, kad arī viņi tās programmu jau pieņēma, labi, tur bija sagatavošanās darbi, tur bija iepriekš jau tikšanās, tur bija tie banksteru tikšanās, bet tieši kā programma, kā teiksim tāds, teiksim, tāpēc tas 1776. Gads, tad nāca Lielā Francijas revolūcija 1798. Gadā, kas bija absolūti viens pret vienu, pēc viņa izstrādātās, scenāriju ķeksīti malā varēja vilkt sānos, izpildīts, un tad nākošās visas revolūcijas, visi kari, visi bija viņiem tikai, lai virzītos uz šo pasaules valsts izveidošanu, pasaules kundzības izveidošanu. Tā kā tas ir par tiem laikiem. Un tātad šīs gads mums ir tātad ļoti interesants, 2020. Ja teiksim, tā kā šis ir tāds savu veida pavērsiens, mums pavērsiens. Mums tā ir trešā krīze, jo mums pirmā ir, teiksim, tas varbūt ir cits dalījums, tā kā sākās valstisma epoha, kā es saucu, ja 1476. Laikam Vestfāles līgums bija tad, un kad radās kā valstis un valstiskās organizācijas, un viņi beidzās 1991-92. Gadā, un sākās behemota ēra, kā saka, viens behemots sāka valdīt. Tā viņa, tie ir viņa nosaukumi, ja, ko es pievilietoju.
Un tā kā viņi ir no šī te laika Latvija piedzīvojuši to deindustrializāciju, 2008. Gada krīzi un šodienas krīzi. Tad turpināsim, par ko tā jā, es tagad, mēs jau ieskrējušies tas pasaules arenē. Tas ir tikai tāds ievadījums tajā lielajā darbā, kurā pārskatā. Es tiku līdz tam laika, kā saka, laika nogriežņiem, ja teiksim tādiem. Interesanti ir arī tas, ka 2020. Gadu daudz pētnieki sauc par 1984. Gadu. Tas ir pa godu Orvelam, jo Orvels tā kā pareģoja, un šobrīd ir izpildījies daļai, protams, ja, nu, teiksim, toreiz nebija tādas tehnikas, inženieru tehnikas attīstība toreiz, bet ļoti daudz, ko viņš bija paredzējis, un daudz, kas izpildījies ir. Un es visu aicinu vēlreiz un atkārtot izlasiet lūdzu grāmatu, tad 1984 grāmatas nosaukums. Un otrs ir Ray Bradbury'a 451 grāds pēc Fahrenheita. Un, kad jūs lasīsiet to grāmatu, tad jūs redzēsiet, viņš tur apraksta, kā policija braukā un ķersta cilvēkus pa ielām, vai ne? Un tad, ja kaut kur grāmatas atrod kādā mājā, tad skrien to māju nodedzināt visām grāmatām un ārkārtīgi atbilstoši šodienai. Labi, grāmatas vēl neskrien neviens dedzināt, bet principā tā grāmata ir, es ieteiktu, izlasīt abas divas šīs te grāmatas. Tā kā daudz pētnieku šogadu sauc par 1984. Gadu. Jā, es vēl valdu varu pielikt vēl vienu viskaistāko grāmatāju, tā Douglas Rīda, Strīds par Cionu. Jā. Atceries Douglas Rīds, jā, kurš dabūja 20 gadus slēpties Dienvidu Āfrikas Republikā, bēgt no slepkavām, un tad, kad visu darbu bija pabeidzis, nu tad viņš, ka viss jau bija nopublicēts un palaists, un tad viņš varēja uzelpot, bet nu dzīve tāpatās viņam nebija tur, kur viņš agrāk dzīvoja štatos. Diemžēl, jā, viņš bija paveicis ļoti lielu noziegumu pret šiem pasaules vareniem. Tā, nākošais pie ievadījuma es gribēju tādu pieminēt katrā ziņā šodienas kara, teiksim, tātad šodienas iznīcības vecās programmas, kas šodien vēl it kā spēkā ir. Un pieminēt vienu tādu novecojušu, kā saka, jau ar mītiem arī apkrautu, kā saka, mitoloģizētu to kodolu ieroču programmu. Un dažādas arī karsto ieroču un augsto ieroču programmas. Mēs tagad šobrīd redzam, kad biotehnoloģija un IT tehnoloģijas ir tik tālu attīstījušās, kad šīs te vēl tā draudēšana ar atombumbām un pārējais ir vienkārši kaut kāds pasakas, kaut kāds muļķības un redz, nekādas atombumbas vairs nav vajadzīgas un viņi mierīgi var likvidēt visus savus atomkarekļus un atombumbas un ūdeņražbumbas un ir sen ir aizstājušas jauni ieroči, ja. Un tāpēc es gribēju teikt, ka ir uz šobrīd ir jaunās cilvēks un tātad jaunie šie te masu, kā saka, iznīcināšanas līdzekļi, un to mēs redzam, ka tie ir bakterioloģiskie un vai aizvien vēl spēkā esošie ķīmiskie ieroči. Jā, Valdi, tās atombumbas bija vissliktākais ierocis, ko viņi varēja iedomāties. Tāpēc arī Hitlers tā neuzstāja par to atombumbu. Hitlers izmisīgi cerēja, ka paspēs ūdeņraža bumbu, tā teikt, laist apgrozībā. Jo, tu saproti, atombumba ir nu, pietājis apkārtni pilna šiem rādījākiem putekļiem un pašiem un nav vairs, kur dzīvot. Un pats galvenais, ka visa tā bagātība, visas tās mantas tiek saplosītas, sadedzināts un kas, tas nav sevišķi viņu plānos. Viņiem vajag iznīcināt cilvēkus, kā es saku, kā mums te piemēram, ja būs mazāk cilvēku, tā manta jau neies zudumā, paliksies mums vairāk, vai ne? Tā viņi sapņo par to, ka visas pasaules bagātības pāries Izraēļa bērnu īpašumā, vai ne? Tad jautājums būs atrisināts, kā tas rakstīts šajā te Kremjē aicinājuma 1860. Gadā, vai ne? Tikai tad viņi nomierināsies. Un redz šie bakterioloģiskie, šāds te koronas vai citi mikrobi vai vēl kādas nelabas lietas un ķīmija kaut kāda, tā palīdz saglabāt visu to bagātību, tikai iedzīvotāju skaitu vajag samazināt, nu reizes 10 ar garantiju uzreizi.
no 7,5 miljārdiem, teiksim, uz kaut kādiem, nu, zem miljārdu katrā ziņā. Jā, nu, tad tie projekti ir tie, kas ir parādījušies, tie viņi projekti par iedzīvotāju skaitu, es te man vesels, kā saka, paragrāfs tam veltīts ir, bet tā ideja ir tāda no 7,4, cik es pagājušreiz saucu, lai precīzi tos skaitļus, ja, miljārdiem, nu, it kā pa 2 miljārdi, 2,5 miljārdi, patreiz pirmā cēlienā. Pirmā cēlienā tas ir, un, nē, nu, novākt viņiem, samazināt vajag. Un tad tas visu laiku bija tas slavenais zelta miljards, bet sen jau viņi parādās, viņu rakstos parādās par 500 miljonu saglabāšanu tikai. Protams. Un nevis vairs tā zelta miljarda, ka tas ir jau novecojis jau tas zelta miljards. Nu, par daudz, par daudz, bet jā. Šī etapā iet, jautājums ir pa 2,5 miljardiem, šī cēliena. Atceries, atkal man jāatgādina to Igor. Vitaļviča Berkut, ko pa Ukrainu viņš teica, ka vaigot no tiem 40 miljoniem, cik pašlaik, atceries pie padomijas bija 50, tagad 40, jāsamazina uz 8, labāk būtu uz 5 miljardiem. Nu, teiksim, tas ir 8, 10 reizes, tad apmēram būtu daudz maz tā kārtībā, vai ne? Nu, Latvijā jau tas ir izdarīts, gan drīz jau būs viss nokārtots. Latvijā tas ļoti mērtiecīgi patreiz tiek veikts, un vēl es gribēju atsevišķi pa to iesākumu un par iesākumu, tādu šitās pēdējās fāzes iesākumu par karš pret terorismu. Teiksim, tas karš pret terorismu, pret visur esošiem teroristiem un karš pret, nu, viņš ir bezgalīgs. Viņš ir bez robežām, bez laika limita, kā saka, viņš ir Amerikas un tām valstīm vien ir 800 karu bāzes pasaulē visā, ja? 800 vietās. No 800 vietām viņi operē. Un Rosijai bija divās, laikam. Armēnijā un Sīrijā bija. Tātad visā pasaulē tātad nodrošināt šo te karš pret terorismu. Tagad būs trešā, tagad būs Venecuēlā, Kubā un Nikaragvā. Paskatīsimies, vai ļaus viņiem, ja? Kā viņi vienosies? Es domāju, ka viņi sevišķi neprasīs. Viņi jau ir iekārtojušies tur. Tā, un tātad tātad jaunās šīs te cilvēces un cilvēcības iznīcināšanas tehnoloģijas. Šeit ir jautājums tātad par datorprogrammēšanu, par elektroniskās tehnoloģijas, no ar kurām viņi kā ieroci izmanto, un šīs te nanotehnoloģijas un tātad biotehnoloģijas. Tātad karš pāriet šādās te IT tehnoloģijās, nanotehnoloģijās, biotehnoloģijās pāriet ar šādiem te ieročiem. Tas ir mūsdienu karš un tas ir, kā saka, atstāja mantu un novāc tikai cilvēks. Un cik vajadzīgs padara par seviem kalpiem, ja? Un tātad šodienas hibrīdo karu, jeb es viņu sauc, nu, angliski var teikt soft, ja? Mīkstais, kā lai to latviski pasaka, tā, maigais terors kā priekšcēliens, tas, kas notiek šodien. Es to uzskatu, ka tas ir tikai priekšcēliens un arī savu veida eksperiments un, kā saka, savietošanas mācības savu veida, lai saliktu kauliņus pareizās vietās un kur jāstāv, kuram ir tā kā šaha kauliņus izlikt, lai varētu sākties kaut kas. Tā ka aizkars ir atvēries, lai arī tas ir tikai priekšcēliens, bet tā lielā izrāde ir sākusies. Un kas ir pats galvenais viņiem? Mēs bieži runājam par karu un par revolūcijām un šī pasaules valdīšana, bet pats galvenais šiem kainītiem edomejiešiem, šiem Aškenāzi, ja, un Šefardiem, it sevišķi kainītiem, ja, ja mēs apskatāmies, tad ir šī upurēšana. Mēs aizmirstam, mēs sakam, karš ir biznes, ja? Nē, jebkurš karš viņiem pirmkārt ir upuris. Un arī šis ir šis lielais, šī pasaules jaunās kārtības ieviešana nekādā gadījumā nevar būt bez upuriem. Un ir jābūt upuriem. Un upurēts tiek Molocham.
Molochs tas ir, kā saka, nu, daudzām viņš ir, daudzām ādamiešu tautām viņš ir, kā saka, galvenais dievs. Viņam ir tādas septiņām kamerām priekšā un apakšā ir liela mute, kā saka, kurā tiek upurēts. Jūs variet internetā apstīties, kas ir Molochs. Tā kā šīs dažādās upurēšanas, kas notiksies un notiekās, un tās vēl tikai lielās ir priekšā. To mēs redzam, kad tas tikai tiek gatavots. Un, lai varētu notikt šāda te upurēšanās, ir divas lietas. Ir nepieciešama sabiedrības viktimizācija un kriminalizācija. Es pats domāju, kā to nosaukt, tas ir no angļu viktim, upuris tu esi, un tad es izgudroju tādu jēdzienu kā viktimizācija, un tad atradu, ka bez maniem jau to ir izgudrojuši. Bet, nu, tas apliecināja, teiksim, to, kad, nu, ka, bez, ka es esmu pareizā ceļa, ja? Es biju priecīgs, kad citi arī tādu ir izgudrojuši vārdu. Tā kā ir vajadzīga sabiedrības viktimizācija. Tātad tevi ir jāpārvērš par upuri un par laupījumu. Un visi kari, visas revolūcijas. Un tātad ir vairāk miljārdu cilvēku dzīvības ir nepieciešamas pirmkārt un galvenkārt upurēšanai. Un tas ir šies, tāpēc ir visi šie modernie biotehnoloģiskie un nanotehnoloģiskie ieroči. Tā skaitā arī šīs te psihotronie ieroči, un par kuriem mēs vēl runāsim, tātad par nanočipiem, kādas mūs vakcinēs iekšā kopā ar vakcīnām. Tātad mums ir vajadzīgs jālikvidē tātad šīs te prioritātes, kurām runājām, vēsturiskās apziņa jālikvidē ir cilvēkos. Vultarizēt, nepieciešams cilvēkus vultarizēt, tas ir dzīvnieciskot, jeb lopiskot, varam teikt tā arī. Tas ir jāpamodina cilvēkā tas zemcilvēks un tas jālikvidē viņā tas kultūras cilvēks. Tāpēc pirmā vietā tiks stādīts un sāks viņu likt, kā saka, nu, vārds stādīts. Jā, visi īstākā vārdu nozīmē. Vultūras cilvēks. Tad burtiskā tulkojumā cilvēks plēsoņa. Tas ir mans termins, bet es vienkārši izmantoju to angļu vārdu. Tā kā šī tātad vajadzēs vultarizēt dzīvniecisko cilvēkus un arī tāpēc tā stukaču institūcijas uzskata un ģimenes graušana un visas šīs te homoseksuālisms un pārējais viss ir vērsts uz šādu te vultarizāciju. Un tā notiek mērtiecīgi. Un tad ir nepieciešams tā, šis slavenais arī Stokholmas sindroms. Stokholmas sindroms, ja atceraties, tas ir tad, ja upurs sāk mīlēt savu spīdzinātāju, savu laupītāju. Ir jāpanāk tas, kā cilvēki, ko es te dažkārt esmu minējis, teiksim, ka cilvēki nomira asiņainais diktators, terorists Džugašvili, Josips Visarjonovičs, Staļins. Un tauta raudāja. Viņai cilvēka mājās izsūtīti vai bojā gājuši nometnēs piederīgie, bet nomirst tas, kurš vainīgs pie tā, viņa raudēļ tā vadītāji, valdītāji raud. Nu, teiksim, to nosaukuši par Stokholmas sindromu, kad tur bija tas laupīšanas gadījums, kad nolaupītie sāk aizstāvēt laupītājs. Tātad ir jārada šīs te sabiedrībā, ir jārada šī viktimizācija. To es saucu kopumā vispār viktimizāciju. Un kriminalizācija, tas jau sākās no jūdio-kristiešiem, kad tu esi piedzimis grēkā, ja? Viss ir grēcīgi, viss ir vainīgi pie kaut kā. Kā tu jau esi piedzimis, tu jau esi vainīgs. Tā kā mums arī visa sabiedrība, teiksim, visa ir pie kaut kā vainīga. Viņa ir pie kaut kā grēcīga, ja? Un viens izdara kaut kādu pārkāpumu, uzreiz tiek pieņemts likums, kad balstoties uz to vienu pārkāpumu, nevis, teiksim, saukt vainīgo pie atbildības, bet uzreiz tiek sodīt ar kaut kādu likumu, ar kaut kāda likuma normām uzreiz visa sabiedrība, ja? Jo visa sabiedrība ir, kā saka, potenciāls pārkāpējs jau a priori, jau sākotnēji. To sauc par sabiedrības kriminalizēšanu.
Nākošais lielais posms, kas viņiem ir vajadzīgs, tā ir pauperizācija. Viņiem ir vajadzīga visa sabiedrības nabadzība, pārvērst visu sabiedrību par nabadzību, lai dzīvot nabadzībā un ubadzībā. Tad viņi jau saulaicīgi iestrādāja tādas jēdzienas kā minimālā alga, uzturs, minimālais cilvēkam nepieciešamais uzturs un minimālais patēriņš un minimālā patēriņa grozi, kas ir 3-4 mazāki kā fizioloģiski nepieciešams. Ja? Viņi ieviesa šīs te pauperizācijas metodēm arī ir šī tā minimālā alga, bet tās algas arī tas aprieķins, tas, ko es saucu no rokas mutē, kad alga jādod ir tik liela, lai tu neizdzīvot no vienas algas dienas nākošā mēnesī līdz nākošai algas dienai. Lai tev vienmēr pietriktos, tev vienmēr jābūt ir tādā trūkumā, jābūt ir tādā pastāvīgā trūkumā, lai tu atrastos. Un tā pauperizācija tā nav nejauša, to es galvenais gribu uzsvērt. Tā visas tautas pauperizācija, nabadziskošana, viņa ir mērtiecīgi tiek veidota un darīta. Un tāpēc arī ne tikai Latvijā, bet arī citās zemēs ir mērtiecīgi tika likvidēts tas slavenais vidusslānis. Tāds nav vajadzīgs viņiem tāds vidusslānis, un viņš tika mērtiecīgi likvidēts, jo kā parādās vidusslānis, tā cilvēkiem parādās jau iespēja domāt, viņš jau sāk radoši palikties, viņš jau no vultārā cilvēka pārviešās pa kultūras cilvēku. Tāpēc ir vajadzīga šīs te šī pauperizācija. Un tad es ieviesu arī tādu jēdzienu jaunu faminizāciju, no, tas ir no, arī no angļu valodas, man nav tāda latviska termina, tas ir cilvēkiem likt dzīvot tādā pusbadā un bada stāvoklī. Viņam dot tik maz algas, tik maz naudas, tik mazu pensiju, lai viņš nevarētu izdzīvot, lai viņš visu laiku būtu pusbadā tādā. Valdītās ir ļoti veselīgi. Jā, jā. Tu atceries to eksperimentu pa tam žurkām? Nē, nevienreiz nedēļā, katru dienu, bet tikai minimāli. Lielākais grēks un kaiti ir pārēšanās. No pārēšanās liekais svars, visas šīs te diabēti, visas sirdskaites, asinsvadi, visi holesterīni un viss pārējais. Bet tās žurkas, kuras dabūja tikai tik daudz, lai kompensētu tās kalorijas, lai viņas izdzīvotu, ja, tās nodzīvoja 51 mēnesi vidējs mūža garums, tas ir 4 gadi un 3 mēneši, bet tās žurkas, kuras pārēdās un slinkas palika un resnas un gulēja tur pie savām barības čupām un nekustējās, nu minimāli kustējās, ja? Tās tikai 19 mēneši, tas ir pusotrs gads un viens mēnesis, un 4 gadi un 3 mēneši, tāda ir starpība no pārēšanas un šito. Tā kā tas priekš globalizatoriem nav labs variants. Var jau būt, es starp citu globālajiem valdniekiem, ja? Es tikai esmu redzējis, cik var redzēt viņu fotogrāfijas, nevienu neesmu redzējis pārbarojušos un resnu. Pasties, kāds ir, visi Rothschildi, tagad Rothschilds galvenais, jaunais Aleksandrs Rothschilds, kāds puika, kurš skrien. Vecais Rothschilds, ja, Deivids kāds ir, ja, visi viņi spēlē tenis un skrien un lec un labi, tagad jau labas, prot, paštaisītās dzimtenītes, vai, tieksim, viņi tur dzer izcilus konjakus, ja. Jā, Valdi, tikai es sapratu, ka Rockefelleram, tam pašam, kurš nomir, nu, patās nesen par mēnesī, ja, tam vismaz 4, ja ne 8 reizes sirds tika pārstādīta. Nu, tur dažādi tie skaitļi, jā, pa to sirds jā, pārstādīt. Nu, neviens nezina īsti, un neviens nevar pierādīt, to neparādīt, bet katrā ziņā ar visu to, un tikai 101 gadiņu, nu, redz, acīm redzot, viņš jaunības dienās nedarīja to, ko vajadzēja darīt, un tad, kad jau, nu, palikās jau pusvec, tad atjēdzās, tā teikt, atčoknījās, un tad saprat, ka nevar rīt, ka tā rīšana ir slikta lieta, un tad sāk pie kopts laidolīni, nu, redzi, arī skola maksā naudu, vai ne? Bet tikai jā. Par vēl tu nāc, vai ne? Pasties, tas pats tavs pieminētais filmās, kur tas ir dokumentālās filmās, kur to Baruhu rāda, ja tāds dendīs, kad turies. Baruhs ir dendīs, un jā, viss kārtībā, tāds džeks, kā tā kā viņi zina, kā dzīvot jā, nu, un tā ko ir, darīt. Kas tad mūs gaida viss tuvākajā nākotnē, es domāju. Nu, jau vairs ilgi nav palicies gaidīt, un mēs jau ar droši vien sagaidīsim ātrāk pa zārku. Ne?
Tālāk es ātri pabeigšu, jo tas laiks, kā vienmēr, man ir par maz, ja. Tad ekonomiski pabeigšu pie tiem kopīgajiem ieročiem un metodēm. Ekonomiskie ieroči, tātad saimniecību, šobrīd, kas viņam ir svarīgi, ir tātad transkontinentālo kompāniju uzvara, tā ienākšana, oligopolistu uzvara, un visur Monsanto, lai būtu tikai McDonald's Latvijā, lai būtu tikai viņu degvielas uzpildes stacijas, tikai viņu, arvien sakot, tikai viņi pārņemtu, visi mēs brauktu ar viņu automašīnām un viņu totālā, kā saka, uzvara un pārņemšana. Un šeit ārkārtīgi svarīgi, šī priekšcēlienā jau jālikvidē ir vidēji un mazie uzņēmumi. Tie viņiem nav vajadzīgi. Tos viņi tagad cer likvidēt. Nu, īsi un skaidri, nu maza darba, ražība, liels cilvēku skaits vajadzīgs, daudz mutes jāēdina, daudz telpas aizņem, daudz sūdus taisa pie pasauli pilnu pielaižam mēsliem, vai nekā tu redz, jau atjūgušies no veselā prāta, šķīrušies ar visām okeānā peldi, plasmas, pudeles vairāk nekā zivs un maisiņu, diemžēl. Ja? Nu, ko tad citu darīt? Viņi, tātad, jā, bet tikai tās pudeles ir rakstīts virsū Coca-Cola vai Pepsi-Cola, ja? Nu, redzi, un es bet kas viņš izmet? Jā, es Coca-Cola izmantoju skudru indēšanai, starp citu, veiksmīgi. Labi, es uzlēju virsū skudrām. Tā kā šīs ekonomiskās metodes, un tad tiek veidot tā saucamie pseido, es viņu saucu pseido šķietamie uzņēmēji, es saucu pa biznesmeņiem, kādas tikai tās vien netiek veidotas, faktiski, kas neko neražo, kuriem nav nekādas vispār vajadzības īstenībā pēc viņiem. Paldies. Visādi vidutāji, mediātori visādi, pa jā. Vidus tagad visādi. Nu, padomu devēji un... Ja burtiski biezās lānī saradušies nu, parazīti, uzņēmēji darbības parazīti. Valdīgi, es viņus saucu pa ikriņiem, par plānā galdiņu urbējiem. Ja? Nu... Visā tūtiņdrējiet arī. Bet viņi tiek arī. Kultivēti, tur ir tā lieta. Pareizi. Un, teiksim, tagad... Lai radītu ilūziju iespaidu, ka viņiem arī ļauj kaut ko darīt. Arī ilūzija, nu labi, viņi arī daudz varbūt pakārtosies, teiksim, tādam Monsanto, ja, un, teiksim, tādai pasaules lielākai indēšanas kompānijai, pasaules indēšanas kompānijai. Finansiālās metodas. Tas ir fantastisks, tās tagad tiks laists svērā vaļā, tātad... Mums būtu nepieciešams uz šobrīd savas lokālās vietējās naudas izveidošana un izdzīvos tie, kuri uz šobrīd šinī krīzes etapā, tie, kuriem ir savas naudas, nu kā mēs sakam, drukāšanas mašīnas, tās valstis, kurām ir kā Šveicē, kā Lielbritānijai, kā tām valstīm, kurām ir sava nauda. Bet arī eiro vācieši izdzīvos, jo eiro ir vācu nauda, un Vācijai tā ir Vācijā, lai arī viņi ir Rothschildu nauda, ja, bet viņi drukā Vācijā. Un, Frankfurtē pie Mainz uzcēl. Frankfurtē drukā, un viņiem būs nauda. Bet mums būs jālūdz, un mums tagad, ko viņi dara, ļoti mērtiecīgi dzentanīs kredītos iekšā. Aizņemieties, mēs jums dosim. Tieši tāpat tās bija pirms 2008. gada. Visas bankas piedāvāja kredītus. O, jūs variet uzrādīt pats savus ārzonas rēķinus, mēs jums iedosim kredītu, ja? Tik, lai paverdzinātu. Viss bija vienkārši paverdzināšanas nolūkā. Un procentiņas, lai slaukt. Protams, un tagad, bet jūs to naudu daboniet, tā nauda nāk bez procentu. Vai ir mazliet mīnusa uz šobrīd tā pasaules nauda, ko iedod uz Latviju, ja? Viņi dod to naudu ar kredītu procentiem, un tev jādod uz kredītu. Tev labi, bet tev tas kredīts būs jādod. No kā tu varēsi atdot, jo tu tagad tikai nu, knapi turies virs ūdens jau. Tev vēl kredīts saistības būs virsū. Faktiski tas nozīmē, nu tāda atliktais bankrots tas ir. Tātad faktiski tiek vests uz šo te atlikto bankrotu. Tā ir faktiski viņus likvidēšana. Un tā kā mēs jau ko minējām, tad digitālās naudas ieviešana, lai varētu tev totāli kontrolēt un pārējais ir. Valdi, es saprotu, ka viņiem no tā ir kaifs. Viņi tev ir piesprieduši nāves sodu un, godīgi sakot, tā klusām tev paziņojuši caur trešām personām, ka tu tiksi sodīts ar nāvi. Un tagad viņi skatās, kā tu ciet
no šīs te ziņas, kā tu to pārdzīvo un kā tu gaidi to nāves soda izpildi, ja? Jā, nu, paklausies vienkārši. To Tom John dziesmiņu, Green, Green, Grass of Home. Nu, four walls around me, ja, četras pelēks sienas apkārt, un viņš atceras tēvu mājā, gaidot savu nāves sodu izpildi, to zaļo zālīti mājas priekšā, atceries Tom Jones. Citu, jā, pieminēja to zaļo jūdzi, ja, to green, green mile, ja. Tā zaļā jūdze, un Latvijā interesanti ieviesuši terminu zaļais koridors. Un kā es dzirdu to zaļais koridors, tas ir nāvis koridors. Latvijā tas ir veselības ministri ievies uz to zaļo koridoru, ja, tāds jēdziens. Tas ir pēc analoģijas ar zaļo signālu ielu krustojumu šķērsojot, ka zaļais tad var braukt, un tu pa to koridoriņu ej, un tu ej pareizā virzienā, tur, kur tev galā gaida gals, vai ne? Tā, jā, un tātad pārlesot it kā tas man ir vesela nodaļa, ir par čipiem un čipošanu, bet tas saistās ar šo virtuālo naudu. Tātad šīs te baiļu pandēmijas rezultātā, ka tu lūksies, lai tev ieliek iekšā to, tev būs čips, nano čips, tev būs zemādas, ja, un tur iekšā būs arī visa tava nauda. Tev nebūs naudas maksas, tev nebūs līdz naudas maksas, tev skaidrās naudas nebūs, tev būs tur tad čipā iekšā tā nauda. Un attiecīgi tev... Nu, nauda nebūs čipā, vienīgais tu ar to čipu varēs tai bankai pieteikties, tā kā tagad vai no ar kodu kalkulātoru vai ar... Nē, tu nepieteiksies, tev viņš pats... Nē, es tev, man ir vesela nodaļa, skatīsimies, jā. Nauda būs bankā, Valdi. Jā, nauda, nu, bet, nauda, kā tāds nebūs, būs virtuālie skaitļi. Būs nu jā, ne, nu virtuālā nauda, un jā, tu varēs pieteikties ar to savu čipu. Viņš ir apusējis, tas čips, tu iesi garam, gar to, teiksim, veikalā, gar portālu, jā. Un viņš pats, tev nekas nav jādara, viņš tev nolasīs, jo jaunie čipi, ja es to sistēmu te gribēju skatīt cauris, es izanalizēju un aprakstīs, ja. Tie jaunie čipi, tie nav tā kā sunim, ja, sunim tu var atrast tikai viņa atrašanās vietu, nu, to saimnieku suņa čipā, ja. Tas jaunais nanočips, tur tas nozīmē, ka tu, kā to saka, tur nauda iekšā, ja, tur nauda, protams, nav iekšā, ja, bet viņš ir appusējis, tas tu ej garam, un viņš uzreiz nosignalizē, tur tev noņem nos, tad tur tani saucamajā kontā rēķinā tu attiecīgi naudu, bet, ja tu, teiksim, neesi nomaksājis kaut kādu nodokli, tu neesi kaut ko, esi nopircis to, ko tev ārsts nav atļāvis, piemēram, kūku nopirka, tev ārsts teica, neēd kūkas, ja. Tad tev neizlaidīs no veikalā ar to kūku, ko tu būsi nopircis. Tas tev visu regulēs tas čips. Un tur jau viss tā ideja ir, ka pāriet uz to, viņi tagad gribas to cilvēku čipošanu. Līdz ar to tu nekur nevar izbēgt. Un 5G sistēma tev visu laiku novēros to, ar to čipu. Valdi, 5G sistēma varēs novērot tikai tad, ja tev būs līdzi telefons 5G, ne, tas ir viens. Čips būs, tas čips pagaidi, ir izstrādāts. Nākošais, ja to čipu tev ieliks, es tam čipam spļauju virsū, un pie pirmās iespējas, ja man arī varmācīgi, izvarojot mani, tā teikt, man viņu ieoperēs un ieliks to čipu iekšā, tad es viņu vienalga izkodīšu, izplēsīšu ārā. Mikro viņš ir, mikro. Ne? Nu, pagaidi, nu nav tik maz kā tur mikro izmēra, nu tāds sūdiņš ir, nu vai zirņu lielumā, vai, vai man bišķīt lielāks, nu tas ir štruns. Nu. Tas ir pagaidām. Nu, Valdi, Valdi, es to daru vienkārši, es aizlīju uz kalnciem tīrdziņu, aiznesu tur kādu skaistu muzīku, izlas, ko es esmu uztaisījis, iedodu tur tam, kas tirgo tās kaņiepi sēkliņas, jeb medu, un ne, mums ir naturālā saimniecība. Vai ne? Jā, es viņam, viņš man, un es saku, spļauju virsū visam šitam te cirkumu teātrim, noziegumam, komēdijai. Tas, ko es gribu, teiksim, tas ir, kur man te priekšlikuma daļa, ja tā tad, kad pirmais, kas un pats galvenais, tu sāk runāt par naturālo saimniecību, ka mums ir nepieciešams cilvēkiem tagad masveidā pārcelties uz laukiem, lai izveidot šo savu izdzīvošanas saimniecību. Tu nezini, tev tagad atļauj iet uz lielveikalu šito. Bet trīdien varbūt viņi neļaus viņu vairs, vairāk uz viņu iet. Ko tad darīsi? Tad nav kur iet tad vairāk. Ja tu dzīvo laukos, tad vismaz, vismaz tu var uz dārzu aiziet vēl. Bet šeit Rīgā vai citā pilsētā, labi, viņi tagad visžēlīgi atļauj veikalā ieiet, ja? Lielveikalā ieiet. Bet rīt viņi var aizliegt, tāpat kā viņi daudz ko ir aizlieguši. Tas ir tikai viens, kā saka... Viens izlaist sanāk kopā vai nesanāk kopā izlaist pavēli un viss.
Tā tad pabeidzot pie šīs te finansiālās daļas, tad lielais mērķis, vai kas te ietilst, mēs jau daudz par to runājām, depopulācija. Tā tad iedzīvotāji lielā samazināšana. Tad viņa programmā nākošais lielais posms ir tas ir dehumanizācija. Pie tās arī mēs jau pieskārāmies, tātad cilvēces dehumanizācija, jeb tā, ko es teicu, vulturizācija cilvēku. No vienas puses šīs vulturā cilvēka izkopšana, kurš darbojās dzīvniecisko elementu, dzīvniecisko instinktu līmenī. Un informācijas, savu veidu, kā saka, apmaušanas metode, informatīvās apmaušanas metode, masu manipulācijas līdzekļos, tātad visapkārt ir krāpšana un meli, un tie meli ir tik lieli, ka pat Gebels nobāla, un jo lielāki meli, kā saka, jo viņi ir vairāk ticami. Un nākošā lielais, teiksim, tāds punkts, kas ir iekšā, tātad ideoloģija, pie ideoloģijas varbūt tās to skatīsim citā reizē, tas ir par sociālu fašismu rašanos un šī sociālu fašismu ideoloģija. Un transhumānā cilvēka tātad veidošana, tas ir tas kiberu veidošana, jeb vadāmo cilvēku veidošana. Tas nenozīmē, ka mūs kaut kā pieaudzēs klāt kaut kādus, teiksim, tur kaut kādus tehniskus elementus, ja tas ir tas pēccilvēku, jeb aizcilvēku veidošana. Tas nozīmē, ka mēs būsim jau tik tālu sačipoti, kad mūs varēs vadīt no attāluma. Un šis pats tas transhumānais cilvēks, kurš tiks veidots, šis pats čips, pa ko mēs runājam, viņi varēs radīt tev sāpes, prieku, laimes sajūtu. Viņš tev no portāla sūta, tagad tev pusstundu prieka būs. Tad tev būs pusstundu tādas bēdas izjūtas tādas. Tad emociju vadīšana caur šo čipu. Tāpēc ir šī te ārkārtīgi svarīgā šī te čipošana. Šī zemādas čipošana. Un ar to, tieksim, visu to regulēs. Tas sauc arī, viņi sauc par psihotroniskajiem ieročiem, psihotroniskām metodēm sauc to. Lai tu piekristu čipam, tātad ir šī baiļu pandēmijas te, atkārtoju vēlreiz. Baiļu pandēmija, lai tu piekristu. Jo ar čipu varēs izmērīt tavu temperatūru, it kā, vai tev nav kāda slimība, vai tev viltus koronavīrus, vai īsts vīrus ir uzbrucis, vai tev ir kāds uzbrucis, viņš tev ziņos par tavu veselības stāvokli tev pašam, vai tev insulīns netrūkst. Un tad ir pat laikā absolūti vadīs tavas visas emocijas. Un tagad būs pasaules valstī būs svētki, teiksim, 1. maijs, tev jāpriecājās. Visiem palaidīs prieka tādu, kā saka, plūsmu, un visi tauta, visi priecāsies. Es starp citu tagad noskatījos Rosijas kanālā raidīja Dzels aizskars, tādu daudzsēriju filmu, 5 sērijām. Un tas bija pa Staļina, beidzās ar Staļina nāvi, ar Maļenkovu, ar Bērija nogalināšanu, Bērija nākšanu pie varu, Bērija nogalināšanu. Nu, to viņi nerādīja, bet kad Bērija vadīja, kā saka, valsti pēc Staļina nāves, un tad tūlītās Bulgaņins novāc vadīja, teiksim, to sanāksmu pāri ar Bēriju. Ar to beidzās Dzels aizskars tā filma. Bet ārkārtīgi interesanti, bija sākās no 46. Gada, kā Dzels aizskaru nolaida tas Trumens un Čērčils, un par Dzels aizskaru izveidošanu paziņoja Čērčils, nevis Padomju Savienība. Un no Šķecinas līdz Adrijas jūrai novilka, kā viņš toreiz teica, Fultonā savā slavenajā tur universitātes runā. Tas tur arī filmā labi parādīts, dokumentāliem kadriem parādīt viņu uzstāšanās un runa Čērčila. Un tad šis eksperiments turpinās ar šo padomu cilvēku un šīs te laimes un šīs te prieka nepārtrauktās sarkanā laukumā. Staļins ir miris, bet viņa idejas dzīvo un kā vingrotājs un pārējie visi tauta līksmojās 1. Maija demonstrācijā. Un toreiz nebija čipu, ja? To viss panāca ar pedagoģijas metodēm toreiz. Un baiļu metodēm, ja tu neiesi, tad tevi sodīs. Tā kā tagad viņi to atrisinās ar šo te čipošanu.
Tā, un kāds viņiem ir mērķis, tas ir, to viņi visi atkārto, tātad līdzās šai dehumanizācijai, depopulācijai, totālā kontrola, cilvēces totālā kontrola. Un šī te totālā kontrola ir iespējama ar šīm te biotehnoloģijas attīstību, tātad ar IT tehnoloģiju attīstību, tātad viss šīs te jaunās metodes un kontrola tiks nodrošināta. Un piemēri, paraugi, kad mēs te nealojamies tas, ko mēs runājam, jūs variet apskatīties, katrs var apskatīties Ķīnā. Pirmkārt, viņi Kalifornijā tika ieviesti, ASV divās valstīs 5G sistēma, novērošanas, uzmanīšanas, cilvēku ietekmēšanas sistēma, un Ķīnā strādā. Ķīnā viņas jau strādā, viņas jau ir aprobētas un strādā. Un ja, teiksim, tāds uzstājies tur Radio Merkurs, tu automātiski tiek ielikts, viņiem tur saucās zemākās šķiras, zemākās klases cilvēks, ir tāds saraksti. Tu kaut ko tur dumpojies, neparei, saki, pretēji tos, kas ir lēmusi administrācija, ja? Tu uzreiz tiec pārlikts uz šo te zemāko šķiru, tas Ķīnā notiek patreiz. Un līdz ar to, teiksim, tiem cilvēkiem ir darba problēmas, viņiem ir prēmiju problēmas, nu viņiem uzreiz dzīvē ir dažādas problēmas, jo ir radīta, jau šobrīd jau ir radīta šī te sistēma. Tā sistēma jau strādā, tas nav nekas jau jauns. Kas attiecās par šiem pašiem čipiem, pa kuriem mēs runājam, tad viņu ražošana, es tagad pārlecu uz vienu punktu, tālu punktu uz priekšu, ja, pārējos bioloģiskajiem ieročiem. Būsdienās, tā kā visus tos iepriekšējos ieročus un šiem varam aizmirst praktiski, pārējos bioloģiskajiem ieročiem un par tiem čipiem, par ko es runāju, viņi jau ir pasūtīti. Viņi jau tiek ražoti, labi, šie nanočipi. Labi, valdī, lai nu viņi tiek pasūtīti. Mūsu latvieši negrib braukt apakaļ vai uz Latviju pat. Tikai piespied kārtā, ja nu vajadzēs. Bet citādāk ar striķi kaklā un pie tam beigtu tikai vai ne, valdī? Jā, tie sāksies, tikai vēl sāksies. Visi ir priekšā. Es gribēju tagad pāriet... Pāriet pie biotehniskajiem, bioloģiskajiem, nanotehnoloģiskajiem ieročiem. Un šeit šodien vismaz iesāktās tēmas par šie tie mūsdienu slavenākie ieroči ir. Un pirmkārt jau, teiksim, tas ir slavenās ģenētiski modificētie, kā saka, organismi, ja, ģenētiski modificētā pārtika, kuru mums cenšās iebarot, kas faktiski ir kā ierocis, ja. Tas bija drausmīgi, kad, teiksim, tur viņi rādīja dokumentālā filmā, kur meitene izauga čūska sāda, kā saka, ar zviņām tādām, tā kā, vai no rokām, kā kaktus auga, kaktus adats sāk cilvēkam augt ārā. Dažādas ir tie, kā saka, tie pierādījumi par to ģenētiski modificēto. Bet atsevišķi es gribēju vismaz šodien pastāstīt par baktēriju Sintija. Man ir ļoti garš te apraksti, es esmu izveidojis savāds materiālu par šo Sintiju, un tā ir baktērija, kura iesākās darbs pie viņas mākslīgā. Pirmais dzīvais organisms, kurš mākslīgi radīts ir, nu viņš ir safabricēts kopā, kā saka, no dabīgām sastāvdaļām. Bet tā ir pirmā jaunā, no jauna radītā, kā saka, dzīvība šī baktērija. Nākošais varbūt pastāstīšu vairāk par to Sintiju, par to visu to autoru. Viņš saņēma attiecīgi Nobeļa prēmiju un arī viņš kļuva miljardieris. Un viņš kļuva miljardieris ar šo baktērijas izgudrotājs. Un tā viņa komanda, viņam savs institūts tagad ir. Un šie Sintija, viņš tā viņu nosauca. Tas bija pasūtījuma darbs, un viņiem baidzēja Meksikas līcī bija naftas izplūdums milzīgs, un naftas kompānija pasūtīja, kā saka, kā to nolikvidēt šo naftas izplūdumu, un izgudroja, tad palaida viņš šo te jaunizgudroto dzīvības formu, teiksim tā, kā saka, dzīvību, jauno šo baktēriju. Tā baktērija pārtiek no ūdeņraža pamatā, kā saka, elementa, un visur viņa izēd. Un šī baktērija Sintija
noēda to naftas plankumu visu Meksikas jūras līcī, to, ko bija tas izlīst tas tankuģis, 100 tūkstoši tankuģis bija pārlūzis. Un viņa apēda to, viņa savu darbu padarīja, un viņa bet viņa turpina pasaules okeānā dzīvot. Un tas ir, viņa pārvērtās par ieroci un par nāvējošu ieroci. Man ir rakstu kopijas arī, kur viņa uzbrūk peldētājiem Floridā, slavenajā dargajā Floridā, kur krastmalā, pludmalē cilvēki gāja peldēties, un tur bija atpeldējuši baktērija Sintija, un visi tie cilvēki trīs dienās no baktērijas Sintija cilvēks aiziet bojā. Viņa tagad vairojās dotā brīdī, tas ir patreiz. Viņa ir nāvējoša cilvēkam trīs dienas, un visi, un cilvēks ir pagalam no šīs baktērijas. Nav, neviens patreiz nevar saskaitīt jau upuru skaitu, un viņa sēd arī zivis, viņa uzbrūk arī zivīm. Un viens tas pierādījums ir tāds, ka tanī pat Ķīnā, tanī vienā zivju tirgoja tieši pārdodas tādas pussprāgušas zivis bijušas, un tanīs konstatētas bija šī baktērija Sintija. Un no tās, kas cilvēka sapēd šo baktēriju, šīs zivis, ja, protams, visi trīs dienās ir pagalam. Un tad tikai arī atklāja viņi, no kurienes viņi, kāpēc viņi ir gājuši bojā. Nekāds sakars ar koronavīrusu, ja. Un šī baktērija Sintija patreiz ir iet savu uzvaras gājienu, un patreiz cilvēce ir nav lielāks drauds, ja, kā šī mākslīgi radītā baktērija. Jo tu pat, ja tu okeāna zivis nopirksi, ja tu pat nezini, kura okeāna zivi iekšā, teiksim, varbūt saglabājusies šī te baktērija. Tā kā šī ir kaut kas briesmīgs, kaut kas izgudrots ir, ja. Tad es, tā kā mums ir maz laika, tad par koronavīrusu. Un šeit attiecībā par to koronavīrusu, un kāpēc es to saku, ka tā ir falšā vai viltus epidēmija, un kas ir, tagad ir izziņota, vienkārši viņi tiek izmantota šīs, kā saka, citiem nolūkiem. Jo te jums jāsaka, es gribu pievērst jūsu, variet apstīties paši, ir tāds Andrew Kaufmans. Andrew Kaufman, viņš ir ārsts, kurš nāca ar šo sensacionālo paziņojumu un atklājumu, kad tas COVID-19 ir, nav vīrus, ja, bet ka tā ir pārdēvēta eksosoma, pārdēvēta par vīrusu. Un šeit ir, kā saka, ka tas eksosoma, ja, un tad man ir tāds garš ļoti te apraksts ir tāds, es esmu paveicis milzu darbu, jāsaka, faktiski, tie eksosomi ir tādi pūslīši, kas nav vīrusi, kas nav, protams, baktērijas, vīrusi daudz mazāk pa baktērijām, ja. Un kas viņu uzdevums ir, viņi izvada ārā dažādas sliktas vielas, toksīnus no šūnām. Viņi ir kā tāds transportētāji, kuri izvada ārā no šūnām tātad dažādas indes un tamlīdzīgas lietas. Un šādas te eksosomas ir katrā cilvēkā, kurš ar kaut ko, ar kaut kādu slimību ir slims, un viņas var konstatēt, un līdz ar to jebkurš, kā saka, pārbaudot, parādīsies, ka viņam ir eksosomas. Jo, kas attiecās par tām kontrolas testēšanas, tad arī tās ir falšas, jo tās testēšanas metodas, kuras pie mums pielieto, nav domātas infekcijām. Tā ir paziņojis un tā stāv rakstīts, tas, kas izgudroja to testēšanas metodi. To jūs arī variet palasīt par tām testēšanu, ka tā ir viltus testēšana. Un jo vairāk testēs cilvēks, jo vairāk jums izrādīsies saslimušie ir. Tā kā šie nav vīrusi, ko šeit konstatē, bet šie cilvēki, tātad, kuriem ir šīs eksosomas, parādās lielākā skaitā, viņi ir ar kaut ko slimi. Vai ir saukstēšanās kāds vīrus, vai, tieksim, tas ir pneimokoka vīrus, vai tas ir gripas vīrus. Visiem šiem vīrusiem, daudziem šiem vīrusiem ir absolūti vien un tie paši simptomi. Simptomi pazīmes, saslimšanas pazīmes.
Un, bet tātad cilvēks ir ar kaut ko saslimis, ja? Visticamākais tie ir dažādi, ja tas ir elpošanas ceļa saslimšana, tad tas ir vai nu pneimokoka vīrus, vai tas ir gripas kāds vīrus, ir, vai arī tas varbūt tās ir citi vīrus, es patreiz to nepārskaitīšu visus, man te ir plaši izanalizēt viņi. Tā kā šis, kāpēc ir tā lielā krāpniecība, tiek uzskatīts uz šobrīd, kā saka, nekāda īstenībā koronavīrusa pandēmija nav, tikai koronavīrusi ir kā tādi dzīvē, jā, koronavīrusi, jā, bet šis ir, bet tāds COVID-19 nav, tā ir eksosoma. Nu, lai tā būtu, Valdi, lai nu viņas būtu kur kādas somas un kādi tur vīrusi. Es domāju, ka mums Latvijā procents ir vismaz 10 reizes mazāks. Mums 40, 40 saslimušie ir. Mums ir saslimušie bet, kopā bet 657 ir ar konstatēts, simptomiem. Vai ne? Simptomiem. Tas ir pazīmēm. Nē, nokonstatēts ir vīrusi uz šodien 757 ir nokonstatēti 5 miruši, 16 izveseļojušies. Un procents mums ir vismaz 10 reizes mazāks, nekā tas ir tur tiem ārzemēs uz to pašu iedzīvotāju. Tas nav skaidu. COVID-19, tur ir tā lieta, tur labi, ir tā krāpniecība. Labi, Valdi, vēlns, lai viņu rauj, mēs iztiksim bez saviem COVID-iem un bez vīrusiem. Es domāju, ka uz mums tas neatiecās. Mēs šeit ievērojam disciplīnu, esam 2 metru attālumā, no mūsu klausītājiem mēs caur ēteru sazināmies. Un tātad paldies Valdim Šteinim, paldies Valdi, ja. Un raidījuma atkārtojums būs svētdien 10:30 līdz 12:00 un sestdien svētdienas naktī no sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies! Paldies visiem! Thank you.